Labdien visiem klātesošajiem kolēģiem, draugiem, partneru organizācijiem, Atlas Līnijas fonda dalību organizācijiem un tiem cilvēkiem, kas atnākuši šodien uz projekta 1001 tas starpkultūru dialogu noslēguma pasākumu. Mēs esam ļoti, ļoti priecīgi, ka jūs atradāt laiku, iespēju un ka tiešām jūs esat tie, kam interesē gan tēmas, kas ir saistīts ar starpkultūru jautājumiem, gan ar tēmas, kas saistīts ar migrāciju un arī tās tēmas, kas arī skar bērnu jautājumus. Tad šodien mēs noslēdzam mūsu projektu, un bet pirms mēs ķeramies un atskatīsimies uz to, kas ir noticis projekta laikā, kādi ir rezultāti, ko mēs esam darījuši, un noteikti arī visus mums sagaida diskusiju šodien. Es gribu dot vārdu jaunatnes starptautisku programmu aģentūras direktorei Dainai Sproģi. Labdien! Pirmā kārtā gribu pateikt lielu paldies visiem klātesošiem par jūsu iespēju atrast laiku, lai pabūt kopā ar projekta 1001 starptautisku dialogu noslēguma pasākuma organizētājiem un dalībniekiem. Šis projekts tiek īstenots Annas Līnijas fonda ietvaros. Kas ir Annas Līnijas fonds? Annas Līnijas fonds ir lielākais fonds, kurš veicina starpkultūru dialogu, izpratni par cilvēktiesību jautājumiem Vidusjūras reģionā. Tātad Vidusjūras abās pusēs, gan vienā pusē, gan tajā pusē. Šis tīkls apvieno 42 valstis, un tīklā darbojās vairāk kā 4000 organizācijas. Šo 4000 organizāciju skaitā arī esam mēs Latvija, protams, starptautisko programmu aģentūra, kura darbojas kā Annas Līnijas nacionālā tīkla Latvijā koordinators. Šo darbu mēs veicam jau visā ilgtējā, tas ir 8 gadus. Mūsu nacionālā tīklā ir apvienojušās vairāk kā 40 organizācijas. Organizācijas ar ļoti atšķirību, daudzveidību profilu. To vidu ir gan jauniešu centri, gan kultūras organizācijas. Ir organizācijas, kas darbojas un strādā cilvēktiesību jomā, kā arī skolas un augstskolas. Šī tīkla ietvaros mēs organizējam ne tikai ikdienu lielu pasākumu, tā kā šis 1001 starptautisku dialogu, bet pasākumi tiek organizēti ļoti regulāri, gan nacionālā, gan reģionālā līmenī. Un šajos pasākumos tiek aicināti piedalīties dažādu profesiju, dažādiem cilvēkiem, lai uzzinātu kaut ko vairāk par to, kas ir valsts otrpus vidus jūrai, kāda ir šo valstu reliģija, kultūra, saprast šīs atšķirības, vēlme varbūt nākotnē veidot kopējus projektus ar šo valstu pārstāvjiem, tādēļ stiprināt, stiprināt toleranci, stiprināt izpratni par šiem valstīm un laužot ir kādu veidu stereotipus un pretestības, kāds varbūt mājo mūsu galvās attiecībā pret tiem cilvēkiem, kas dzīvo valstīs otrpus vidusjūrē. Šis pasākums šajā gadā notiek ļoti īpašos apstākļos. Ja mēs paskatāmies uz tiem pasākumiem, ko organizējam iepriekšējos gados, tad varbūt tā situācija bija nedaudz savādāka, tad tiešām vairāk šīs akcents tika liktas tikai vienkārši uz otrpus vidus jūrā esošo valsti, tuvākas iepazīšanas, vairāk akcentēt šīs kultūras atšķirības. Tad šajā reizē, mainoties apstākļiem un situācijā tajā pusē esošajās valstīs, tātad
mēs to darām. Mēs dodam iespēju cilvēkiem iepazīties ar šīm kultūras atšķirībām, bet tas galvenais mērķis iepazīt kultūras atšķirību, tātad vairāk stiprināt toleranci, vēl vairāk stiprināt mūsu atvērtību, vēl vairāk stiprināt vēlmi sadarboties ar cilvēkiem dzīvošiem šajās valstīs. Un šajā reizē lielās akcents tiek likts tieši uz jaunatnes darbu. Runāt arī par šo konkrēto pasākumu, tad pagājušā gadā, kad mēs sākām plānot šo pasākumu, kas ilgs nedēļas termā, bija domāts, ka notiks tikai 8 dažādi pasākumi dažādās Latvijas vietās, bet mūsu dalība organizācija, tīkla dalība organizācija interese un vēlmi iesaistīties pasākumu organizēšanā bija tik milzīga, kad beigās nedēļas garumā notika 30 dažādi pasākumi dažādās Latvijas vietās. Un, pasākumi bija ļoti daudzveidīgi, pasākumi tiešām bija ļoti krāšņi un zināšanu, pietiekami labi zināšanas sniedzošu un diskusiju izvirsinošu. Par to es arī gribu teikt, kas lielāko paldies mūsu dalību organizācijā. Un vienlaicīgi gribu teikt, ka šis noteikumā pēdējais pasākums būs nākošā gadā, aiznākošā gadā. Tā kā sadarbība gan aģentūra dalība organizācija, gan arī jums savā starpā vienozīmīgi būs. Un tagad es gribētu lūgt Nataliju, varbūt sniegt daudz tādu plašāku ieskatu tajā, kas notika šī projekta pūstās un viens stāsts apkultūru divā, labi nekādās apkultūru. Paldies, Daiva, tieši par tādu ļoti iepriecinošu un arī tādu motivējušu uzrunu un aicinājumu noteikti arī organizācijām iesaistīties arī nākamajos pasākumus, bet pirms mēs iesaistāmies nākamajos pasākumus, mēs arī gribam pastāstīt, kas tad bija šī, par ko ir bijis šis projekts, tā detalizētāk, kādi pasākumi ir notikuši, bet pirms tam mēs varētu arī ātri iziet tam, kas šodien uzsakāja. Un noteikti pirms šodien ir viens no tādiem būtiskiem momentiem šī pasākuma laikā ir diskusija, panel diskusija par jauniešiem un jauniešu lomu bērnu jautājumu risināšanā. Bet pirms tam mēs gribam arī nedaudz atskatīties uz visu projekta gaitu un ko mēs esam darījuši, kādi pasākumi ir notikuši. Jūs noteikti jau esat redzējuši arī izstādes sienu ar aprakstiem par pasākumiem un arī dažām bildēm, tā lai tas arī vizuāli. Jūs varētu nedaudz drusti nocert to tās sajūtas un noteikti arī tās tēmas, ko mēs esam parunājuši un ko mēs esam sapratuši un pie kādiem secinājumiem esam nonākuši. Un tad, jā, tad sākumā par projektu nedaudz tāda ir paneļa diskusija un par jauniešiem un jauniešu lomu un tad pēc paneļa diskusijas mums sagaida arī nedaudz arī tāds pateicību brīdis. Vai no arī atskats uz to, kas uz tiem konkursiem, kas ir bijuši projekta, un uzvērētāju uzslavu, un muzikālā pauze un saldā pauze. Un noteikti jau tā vieta un laiks, kad mēs varam arī viens ar otru runāt un dalīties tajā pieredze, kas mums esam ieguvuši projekta, un arī veidot kontakts, lai tālāk projektus, un ne tikai projekts, bet arī aktivitātes kaut kāds attīstīt, un arī veidot sadarbību noteikti. Gan starpkultūru jautājumu risināšanā, gan arī veicināšanā, gan arī migrācijas jautājumu risināšanā. Jā, nu tad par projektu. Kā jau Daina ir minējusi, un tas noteikti šis projekts ir par kultūras jautājumu, starpkultūru jautājumiem, un tas ir viens no momentiem, tās divas nedēļas, ko mēs esam piepildījuši ar dažādiem pasākumiem, ir tas brīdis, kad bija iespēja diviem reģioniem sanākt kopā, un dalīties savā kultūrā un saprast, kā tad mūsu kultūras ir līdzīgas ar ko un ar ko tad mūsu kultūras atšķirās un kā tad šīs atšķirības, kas pastāv, var bagātināt mūsu pieredzi un mūsu dzīvi un sabiedrību kā tādu. Un otrs ļoti svarīgs aspekts šim projektam noteikti ir migrācijas jautājumi, jo migrācijas jautājums šodien ir viens no aktuālākiem jautājumiem, kas ir visā sabiedrībā un ko mēs arī runājam, par ko mēs runājam, par ko mēs dzirdam arī katru dienu. Tad, tā kā dalība organizācijas ir izrādījuši šo interesi, tad šīs projekts tiešām arī skāra gan starpkultūru jautājumus, bet caur tādu migrāciju jautājumu prizmu un noteikti arī caur
bēgļu jautājumu, arī atskatu uz bēgļu jautājumu un skatoties uz lomu, ko jaunieši var spēlēt projektā. Ne tikai projektā, bet arī vispār jau bēgļu jautājumu risināšanu. Nu, kā jūs redzat projekta partneru un dalību organizāciju un to iesaistītu organizāciju, kas ir iesaistījušas un kas ir atbalstījuši projektu, ir ļoti, ļoti daudz. Un noteikti tie projekta partneri, kas ir gan jaunatnes starptautisko programmu aģentūra, kas ir Anas Lienas fonda Latvijas tīkla koordinātors, gan arī Patvērums droša māja, gan arī Martas resursu centrs sievietam, gan arī multifunkcionālais centrs, pirmais tās, kas uzņēmas pie sevis pasākums, gan biedrība Akses Klāp, gan radoša apvienība jauniešiem trepes, gan biedrība Homoekos, gan arī jauniešu studija Bambus, gan biedrība Radivīdi pats, gan arī centrs jauno zinātnieku centrs Zili Drīmi no Daugavpils, tad Jūrmalas jaunatnes iniciatīvu centrs un biedrība no iniciatīvas līdz attīstībai, jauniešu centrs Šķūnis, Viesītes novada pašvaldība, tad ir ļoti, un noteikti Latvijas universitāte, kas ir iesaistījis ļoti aktīvi arī projekta aktivitāšu ieviešana un realizācija. Tad, jā, tad ļoti, ļoti daudz partneru, kā jūs varat redzēt. Nu, tad, kas ir noticis un kas ir bijis projekta laikā, es neiešu cauri noteikti visai šai programmai, jūs to varat arī apskatīties Facebook lapā, jo tur parādās visi pasākumi, kuros dienas, kas ir noticis, kurā vietā, bet noteikti gribu pateikt to, kā, nu tā, statistiski, drusni statistiski. Tā jau mēs jau pieminējām, tie ir bijuši pat vairāk nekā 30 pasākumi. Vairāk nekā 30 pasākumi, jo šodien vēl notiek pasākums Saldu, un daži semināri skolās notiks arī nākamajā nedēļā. Tad tie, kas par pasākumiem ir bijuši? Notiek, ja jūs esat jau apskatījušies nedaudz izstādi, tad jūs varat arī redzēt, ka tie ir bijuši gan semināri skolās, kuri vadījuši, piemēram, un organizējas Latvijas universitāte un studenti, kas studē humanitāru zinātņu fakultātē, gan arī, piemēram, diskusijas par jauniešiem migrācijas jautājumiem un jauniešu lomu migrācijas jautājumu risināšana, kuri vadījuši viesi no Jordānijas. Tad arī izglītojušas darbnīcas par naidarunas draudiem un naidarunas novēršanu, arī sadarbībā ar partneriem no Jordānijas. Tad tie ir bijuši arī, tas ir bijušas arī radošais darbnīcas par migrācijas jautājumiem un noti par garšvielām un kāda garšviela migrācija ir bijusi un kāda ir bijusi, kā garšvielas ir nonākušas mūsu reģiona un kā tad cilvēku migrācija arī ir, kādas ir paralēles starp garšvielu migrāciju un cilvēku migrāciju, un tātad šie jautājumi ir starp cilvēktiesību jautājums. Tad, un daudz citu, noteikti daudz citu bijušas arī simulācijas spēles par to, kā jauniešiem bija iespēja iemīsties bēgļu ārā, un kā tad ir, kad cilvēki pārvietojas no viena reģiona uz otru, un kādas ir viņu tas, kas ir tas, kas viņu sagaida ceļā, vai ko viņi redz ceļā, ko viņi satiek, un kādas ir tās, kādas ir viņu bažas, vai kādas tad ir tie, kādi ir draudi vai ne, un kādas ir problēmas, ar ko viņi saskarās. Ir sociālie tīkli, un sociālajos tīklos, ja mēs aicinām jūs arī tie, kas vēl nav ieiejuši vai paskatījušies, tad ienāciet, paskatieties, pievienojieties, un tur ir visa chronoloģija par visiem pasākumiem. Būsim priecīgi, ja jūs arī padalīsieties ar informāciju par projektu un par pasākumu, bet noteikti jums dalīties, noteikti paskatieties, palasiet. Bet svarīgi pateikt vēl dažas lietas, ka jā, kopumā mēs atskatāmies uz divu nedēļu pasākumiem, tad visas aktivitātes ir piedalījušies 700 cilvēkiem, kas ir diezgan tāds liels skaits, un to mēs arī gribējām panākt to, ka cilvēki, kas piedalās, nav tikai no Rīgas, ja? Ka cilvēki, kas piedalās, ir no dažādiem reģioniem. Un projekts ir, projekta laikā mēs esam realizējuši šo domu un sanāca arī realizēt aktivitātes katrā no Latvijas reģioniem. Tad pasākumi ir notikuši pilsētas, kā jūs varat redzēt, vai gan Rīgā, gan Liepājā, gan Daugavpilī, Ventspilī, Saldu, Jelgavā, Jūrmalā, Pāvilostā, Aluksnē, Kūsā un Viesīnā. Tad diezgan daudz noteikti jau arī tajās vietās, kur pasākumi notikuši, tie arī bija paredzēti ne tikai cilvēkiem no tās vietas, no tās pilsētas,
bet arī pasākums piedalīs cilvēki no blakus esošiem vai no novadiem vai no pilsētām, tad ar to cilvēku skaits, kas ir piedalījušies projekta, ir diezgan plašs un arī tā auditorija ļoti, ļoti tāda daudzveidīga ir gan jaunieši, gan skolēni, gan studenti, gan arī pieaugušie, gan arī skolotāji, gan arī visi tie interesanti, gan arī bērni piedalījušies projekta aktivitātes. Jā. Tad vēl viena lieta, kas mūsuprāt ir ļoti tāda veiksmīga bijusi projekta, tad ir tas, ka projekts arī ir izskanējis diezgan plaši. Masu saziņas līdzekļos ir bijuši gan raidījumi TV, gan arī piedalījumies talkshowā TV, internet televīzijā, gan arī ir bijuši raksti dažādos portālos. Un noteikti vēl būs, un projekta laikā mēs gatavojam divus viedokļa rakstus, un noteikti mēs par to arī padalīsimies ar jums. Jums mēs arī iespēja atskatīties drusku tādu kritisku skatu ar to situāciju, kas šobrīd ir ar jauniešiem gan Latvijā, gan arī Eiropas valstis, kā arī jaunieši, kā jaunieši iesaistās jautājumu risināšanu. Un tad arī citas atziņas un pārdomas, ka tie cilvēki un eksperti, kas raksta rakstus, tad ko viņi arī saskata un kāds varētu būt potenciāls ar nākamajiem aktivitātēm. Jā, nu tad, ja mēs, kā es jau teicu, aicinām pievienoties un varbūt arī tagad atzīmēties sociālajos tīklos, ka es esmu šobrīd šeit un ka šeit notiek šis pasākums un liekot arī šo brīnišķīgu virku, jā, tas režģītis 1001 starp kult apakšsvītra LV. Jā, nu tad kā es jau minēju, pasākumi ir bijuši ļoti, ļoti tādi dažādi, un es varētu stāstīt stundas, divas, trīs un četras, mēs kā aizrunājamies ar vienu kolēģi stāstu, visu tas paņem ļoti daudz stundu, tad mēs piedāvājam jums tajā brīdiņā vai tajā pauzīte, kas mums būs, arī pieiet klāt pie sienas, arī palasīt, kas ir tur minēts vai ne, kādi tad ir bijuši pasākumi, kāds bijušas aktivitātes, un bet arī parunāt ar tiem cilvēkiem, kas ir realizējuši šīs aktivitātes, jo noteikti viņi ir šeit. Jā, nu tad pirms mēs pāriesam pie mūsu pasākuma tādas svarīgas un būtiskas, ļoti būtiskas daļas, kad mēs runāsim par jauniešiem un jauniešu lomu bērnu jautājumu risināšanā. Varbūt jums ir kaut kādi jautājumi vai no kādas tādas atziņas vai no tas, ko es gribētu šobrīd vai no pajautāt vai no arī padalīties tie cilvēki, kas ir bijuši iesaistīti pasākumus vai no ko paši ir organizējuši. Paši vien visi grib dzirdēt vai ne, kaut ko no mums. Jā, nu tas arī ir ļoti priecīgi, jā, priece un tas arī ir tāda apsveicama. Tad es domāju, ka mēs varētu tad ķerties pie tādas būtiskas un ļoti svarīgas daļas, kas ir mūsu šodienas pasākuma ir ieplānota. Tad tā ir diskusija, un diskusija par jauniešiem un jauniešu lomu bērnu jautājumu risināšanu. Es nododu mikrofonu savai kolēģi, kas moderē šo diskusiju. Es gribētu arī pieteikt tos cilvēkus, kas laipni piekrituši piedalīties diskusijā un kas arī vēlas padalīties ar savu pieredzi un arī paust savu viedokli par to, kāds varētu būt jauniešu ieguldījums un jauniešu loma bērnu jautājumu risināšanu. Tad, pirmais cilvēks, ko es gribētu aicināt uz skatuves, ir noteikti Ilze Viņķele, Latvijas Republikas Saima, kas arī devusi savu piekrišanu un piedalīties šodienas diskusijā. Sagaidām viņu rapastu. Jā, tad vēl viens cilvēks, kuru noteikti daļa no jūs pazīstas vai vismaz no rakstiem un noteikti no tā, ko viņš ir izdīt, ko viņš ir izveidot, kādu interesantu iniciatīvu viņš ir aizsēt sabiedrība. Tas ir Egils Grasmanis no Gribu palīdzēt bērniem iniciatīvas. Lūdzu, sagaidām ar uzmanību. Jā, un viena no organizācijām, kas Latvijā aktīvi iesaistās bērnu jautājumu risināšanā, tad tā ir noteikti vienrība patvērums drošā māja, un šodien te ir arī kopā ar mums pārstāvis no biedrības Reinis Grāvīts. Lūdzu, mēs tad aicinām un sagaidām arī Reinis Grāvīts.
Jā, un kā es jau biju minējis, šajā projekta kopā ar mums, mēs bijām ne tikai organizācijas no Latvijas iesaistīti un realizējuši aktivitātes, bet arī partneri no Jordānijas ir izrādījuši savu gan interesi iesaistīt, gan ļoti aktīvi arī iesaistīts gan diskusiju vadīšanu, gan arī dažādu aktivitāšu. Tad Suha Ajaši ir viena no pārstāvjiem organizācijas no Jordānijas, kas saucās Idea for Sustainable Development. Un tad vēl viens šodienas viesis, kas piedalīsies diskusijai, ir Maira Asare, kas ir Vecpievalgas vidusskolas skolēnu pašpārvaldes pārstāve. Aicinam arī sagaidām arī dzīves. Un tad arī ir ko teikt un stāstīt arī par savu skolas pieredzi ar bēgļu jautājumiem ja, un iniciatīvas ar bēgļu jautājumiem. Tātad es nododu tagad mikrofonu Inesei Vaivarei, kas arī moderēs šo diskusiju. Paldies, man prieks jūs visus redzēt, man īpaši prieks redzēt Daini, un man liekas, mēs ar Daini pirmoreiz satikāmies, ka es biju vecumā, kas ir vidējā klātesošā vecuma grupa, un es to laiku sāku tad, ka projekts vēl ar roku rakstīju. Pirms mēs sākam, mums ir divi nelieli balsojumi. Pirmais balsojums ir panelim. Vai mēs drīkstam jūs uzrunāt uz tu, vai jūs uz tu, kurš balso par tu? Ok. Un nesat izbrīnīti par teikšu vēl viena panelista ierašanos. Tas ir tūks, kurš mūsu viesiem palīdzēs atrast, par ko runā pārējiem. Un balsojums jums ir šāds. Vai jums ir nepieciešama tulkošana, kad tiek runāts angļu valodā? Tie, kuriem ir nepieciešama, paceliet roku. Vai jūs sapratīsiet? Mazākums divi, nu tad jāprasi kolēģiem blakus jauniešiem, lai palīdz un patulko. Un pirms panelisti iedzer ūdeni, uzstājas elpošanas vingrinājums, jo viņi nezin, ko es viņiem jautāšu, mums ir paredzēta arī aktivitāte jums. Un aktivitāte ir šāda, jums izdalīs lapiņas un zīmulīšas vai kādas cits rakstāmbrīkas, un jūsu uzdevums ir uzzīmēt vai aprakstīt tipisko bēgli vai patvērumu meklētāju. Brīvā formā, kas nemāk zīmēt, tas var rakstīt, kas nemāk rakstīt, tas var zīmēt, ja visādās variācijās uzzīmēt, kā jums šķiet, kāds ir tipiskais beigas vai patvērumu meklētājs. Nu tā, prosība pieņemta, tad mēs varam ķerties pie lietas. Tad, kad jūs pieteicāties šim pasākumam, jums tika uzdot vairāk jautājumu. Šie jautājumi ir jākopot, un mēs izmantosim atbildes arī diskusijā. Un viens no jautājumiem bija šāds. Ar ko jums asociējas vidusjūra? Un bija ļoti interesanti, ka atbildes bija divējādas. Pateiksim par galēju divējādas. Vieni teica, ka tas asociējas ar kultūru, daudzveidību, garšību, ēdienu, reliģiju, attīstību, viesmīlību, kamēr citi teica, ka tas asociējas ar netaisnību, nemieru, karu, nevienlīdzību, bēgļiem, laivām. Un, manuprāt, mēs šobrīd tiešām atrodamies tādā situācijā, kad pasaulē satiekas divas puses. Gan šī nemiera puse, gan miera un viesmīlības un kultūra puse. Un tas, ko mēs vēlamies šajā diskusijā saprast, mēs vēlamies uzrunāt cilvēkus, kuriem ir pieredze, kuriem ir praktiskā pieredze, un arī jums būs arī jautājumi, jums pašiem iespēja atbildēt, kā jūs sevi redzat tajā visā, jo mēs, protams, nevaram runāt par jauniešiem, bez jauniešiem. Nu, tad es ceru, ka visi ir jau sagatavojušies, un man būs pāris jautājumi katram paneļdiskusijas dalībniekam, un arī iespēja jums viņus, protams, uzdot. Pirmais jautājums man ir Mairai, tā jauniešu pārstāvei, un jautājums ir šāds. Kāds ir tipiskais Latvijas jaunietis? Mums ir vēl viens mikrofons, mēs varam mēģināt kaut kā. Nu, es no savas puses varu teikt, tā kā mūsu skolā ir pašlaik mācās bēglis Atbils no Gambijas. Viņš gan nav, protams, kara bēglis, viņš ir nonācis Latvijā citādākā veidā, bet tas ir garš stāsts. Tad es no saviem secinājumiem varu izdarīt, ka attiecībā pret bēgļiem vismaz mūsu skolā tāds klasiskais Latvijas jaunietis skolēns, viņš ir saprotošs,
un neskatoties uz jebkādu situāciju, viņš ir cilvēcīgs, un cilvēcību liek pirmajā vietā, neskatoties uz kaut kādām stereotipiem vai rasismu, un cilvēcību ir galvenais. Manuprāt, lielisks iesākums. Jautājums Ilzei, kurai arī ir bērni, kādos apstākļos dzīvo tipiskais jaunietis mūsdienās, kāda ir šī vide? Domāju, ka es biju cerējis, ka šī tā vieta, kur mēs apzīmējam tipiskais nevietos, ir tik daudz, esmu šeit 3 minūtes, un tipiskais ir skatījies 45 reizes. Es nezinu, kādi ir tipiskie dzīves apstākļi. Mēs varam lūkoties uz statistiku, vai tad tas ir tipisks vai nav, tas ir cits jautājums, varbūt tas ir vairāk vai mazāk izplatīts, bet viens, ko mēs droši varam teikt, ka mūsdienu jauniešu vides neatņēmumu sastāvdaļa ir ļoti liela dinamika, ārtums, procesu, kuras ir mazīgs informācijas ārtums. Vai tas ir tipiski vai nē, es nezinu, tas noteikti ir raksturīgi mūsu laikā. Kas arī apliecinās diskusijā, jo to, ko mēs redzam no aptaujas, ka lielākā daļa atbilžu patiesībā dalās divās lielās grupās, gan jā, gan nē. Tad pirmais iesākuma jautājums arī Reinim, un Reinim man ir jautājums šāds. Šī pasākuma dalībnieka aptaujā bija jāuzrakst viens vārds, ar ko asociējies beigus, patvērumu meklētājs. Un lielākā daļa, jau 80% to apzīmēja ar dažādām negatīvām īpašībām vai negatīvām norisēm, kas ir nabadzība, terorisms, izmisums, svešais, bailes, gļēvuļi, haoss, organizētā noziedzība. Savukārt 20% apmēram minēja pozitīvās lietas, vai vismaz tādas salīdzinošu pozitīvās, kas ir drosme, cilvēki, iespēja, aktualitāte, būt, palīdzība un meklētāji. Patvērums droši māja daudz strādā ar patvērumu meklētājiem ļoti ilgstoši. Kāds ir, nu neminot, atkal tas tipiskais, jā, bet kādi ir patvērumu meklētāji, kuriem jums ir bijusi saskare? Es varbūt īstenībā labāk pieturētos pie tāda viena vārda un citāti viena no mūsu brīvprātīgiem, kas, man liekas, absolūti brīnišķīgi noraksturoja patvērumu meklētājus un beigus un personas, kuram brautāpjēja status piešķita, kurš teica, viņa ir kā tabula rasa, ko mēs aizpildām. Tie cilvēki, kas ir ieradušies šeit, jaunā vidē, jaunā sabiedrībā, bieži vien bez nekādiem līdzekļiem, paziņām, draugiem un tā tālāk. Un tad, mūsu kā sabiedrības un arī jauniešu tas uzdevums ir tabula rasa šo balto lapu aizpildīt. Man liekas, ka tas ir tāds kopsaucējs visiem, ka katram ir kaut kas nepieciešams un mēs varam to dot. Un bieži vien tas ir, jo, jā, reizēm tas ir sarežģīti, bet reizēm tas visam vienkārši ir. Tas varbūt atkal rezonē ar to, ko jūs šobrīd darat un jūs varat aizdomāties par savām lapiņām. Kādu jūs uzzīmējāt vai aprakstījāt šo iespējamo beigu vai patvērumu meklētāju un tas, ko šobrīd cilvēki saka un ko Reina saka. Un arī Egīlam ir pieredze darbā ar patvērumu meklētājiem un beigļiem un arī dažādu pasākumu organizēšanā. Un tad, kad šīs pasākuma dalībniekiem jautāja, nosauciet vienu lietu, ko jūs darīt, jo varētu palīdzēt, tā bija integrācija, valoda, sabiedrības mainīšana, labdarība, pajumte, iespēja atrast darbu. Kāda ir tava pieredze? Kas ir šie pasākumi, kuri ir viskritiskāk vajadzīgi un kādus savukārt iespējams organizēt? Nu, kā pirmais, man liekas, tur tik nenāca integrācija un droši vien, ka tas arī ir principā visbūtiskākais. Nu, protams, ka dzīvojot, nu, tie patvērumu meklētāji, kas dzīvo Mūciniekos, viņi reti ir Rīgā, viņi dzīvo atsevišķā vidē. Un nonākot, saņemot šo statusu, viņam ir ļoti būtiski nejusties vieniem nonākot pilsētā. Pēc viss, kas ir saistīts ar integrāciju, noteikti, kur ir cilvēks ar cilvēku. Nu, kur cilvēks ar cilvēku var parunāt, vai cilvēku ar cilvēku var uzspēlēt futbolu, nu, tas ir nav, tas ir kāda veida. Pasākumi, tie ir noteikti, tie jau pēc tam tālāk var veicināt visu pārējās lietas, kas viņam patiecīšanās. Un iesākuma jautājums mūsu viešņai Sukai, kura strādā organizācijā, kas atrodas valstī, kura ir devusi patvērumu lielam skaitam bēgļu,
Un jāsaka arī jūs aptaujā, kā jūs zināt, bija šis jautājums, vai jūs pieļaujat pašu iespēju, ka jūs vai jūs ģimene varētu kļūt par imigrantiem. Un patiesībā tā atbilde bija 50-50, kas arī atspoguļo jūs minēto mainīgo vidi, jo mēs no viens puses varam paļauties, ka mums ir plānota mūsu karjera, mūsu dzīve, bet jūs kā jaunieši zināt arī to, ka vidi patiešām ir mainīga, un viņi mainās no dienas uz dienu dažkārt. Un jautājums super ir tāds, kāda ir jūsu pieredze, kādi ir šie tipiskie iemesli, kāpēc cilvēki meklē patvērumu, un kādi ir šie cilvēki jūsu pieredzē? Mēs netūkojam meklēt, ja? Ok, so we'll be talking from things that I know personally. I am Jordanian, nationality and citizen of Jordan, and also Palestinian. 77% almost in Jordan are Palestinian origin. So within my own family, like my brother, sister, and father, so we are Jordanian, all of us. We are also having our Palestinian ID, so which means that we can go to Palestine, but my father was displaced, which is another category of like the many status we have as Palestinian in the diaspora. So some of us are refugees, some of us are displaced. And when you are displaced or a refugee, then you don't have any rights for your own original homeland, which is Palestine. So technically, we were able to go visit our relatives in Palestine. My father couldn't, and he passed away while he was dreaming one day that he could see his mother, who also died, and without seeing her. So this is like a cliche story you will hear about any Palestinian family. And although like I am Jordanian, but like, it means a lot like for you when you are born in that country, and a lot of Palestinians were not also born in Palestine, but they live in different countries, but they feel strongly that, who are you? I'm Palestinian. And normally when you ask people where you are from, they normally refer to the country where they were born in. And this issue related to being who you are, your deeply rooted identity issues, is will be with you carried wherever you go. And we often, during our work or normal discussion, we discuss what it means home for you. So a refugee, or whatever is the terminology, can be displaced or asylum seeker, is one thing that a person is not able to live in his own home country for many reasons, war or occupation, just like my case, or any other reason. Of course, some people would like to be in different countries for better opportunities for themselves and their children, and or other people who would like to receive treatment, like the victims of Iraqi deteriorating situation. And now we have the Syrian crisis because it is the largest scale. And that's it. Okay, thanks. Kas vēl ir tie personīgie stāsti, kas ir zināmi cilvēkiem, kuri ikdienā strādā ar patvērumu meklētājiem? Kāds ir basketbols, kurš stāsts, piemēram? Nu tā, pavisam īsumā runājot, puisis, kurš ieradās, kurš ir vecmiebalgā, tagad mācās, turpina mācīties, lai gan mēs nezinām, cik ilgi tas būs uz priekšu, jo viņam nav apstiprināts ne bēgļa status, ne arī šis alternatīvais status, līdz ar to viņš gaida līdz tiesai 28. aprīlī. Situācija bija tāda, ka viņš Latvijā nonāca ar futbola klubu Meta, bet tur viņi nepieņēma, tā kā viņš nebija piemērots spēlēt. Un viņš nonāca Muciniekos, bet uzreiz viņš bija tur nonācis, nesagaidot to viņam tiks apstiprināts bēgļa status vai netiks. Viņš tika atdod savu ģimenē. Un loģiski, ka viņš principā divas nedēļas nodzīvoja līdz brīdim, kad viņam tika atteikts šis bērnu status. Viņš bija sapratis, kas ir ģimene, viņš bija sapratis, kas ir māja, kas ir mācīties skolā, vidusskolā, jo mēs viņu jau tam atvienojam vienā klasē desmitajā. Un viņam tika atteikts, ja principā tika pateicis, ka viņam jādodas mājās līdz ar to, ka ir no cilvēcīgās puses. Bija ļoti skumi, saprotot, ka nu, viņam vairs nav, principā, nekādas iespējas šeit uzturēties. Bet no skolēna puses mūsu nostādīja, principā, bakti priekšā. Vispirms, protams, parunāja ar klasi, kurā viņa ielika, vai viņa ir ar mieru pieņemt, bija ar mieru. Arī visa skola nav tā, ka kāds viņu izstumtu. Tā nav, visi pieņem. Tas ir, principā, tā kā ir kurš klasi biedrs. Varbūt, ja puses būtu citādāks, tas būtu savādāk, bet viņš cenšas. Viņš ļoti cenšas iejusties, viņš mācās jau pirmajā nedēļā,
kad viņš ienāca mūsu skolā, tā bija projekta nedēļa, un līdz ar to bija jāprezentē savi zinātniski pētnieciskie darbi. Un puiši uzdevums nedēļas laikā bija izveidot projektiņu, nu, līdzīgi kā prezentāciju par savu valsti, par Gambiju nopriec, viņš nāk. Un tikmēr otru puiši darbs bija, mums taisīja par to, cik nedēļas laikā daudz var iemācīt. Un nedēļas beigās puiši savu prezentāciju par Gambiju, viņš prezentēja latviski. Latviešu valodā, protams, ar lielām kļūdām, bet tiešām minimālām, tā kā mēs visi sēdējām, mēs bijām šokā. Un tajā pašā brīdī ļoti pārsteigti, tā kā skudri viņas skrēja, tāpēc, ka viņš runāja. Viņš runāja daļa no galas, protams, daļa lasīja, bet tas bija apbrīnojums, kā viņš varēja iemācīties šo valodu. Tāpēc mūsu skolā mēs esam ļoti pozitīvi noskaņoti un pozitīvi, tā kā pret šādiem cilvēkiem skolās. Paldies, Reina, vai tev ir kāds stāsts? Tas brīnišķīgs projekts migrācija attīstības iespēja, kad mēs braucām uz vairākām pašvaldībām Latvijā. Man ļoti aizkustināja pāris, ka mēs apmeklējām projektu ietvaros dažādas resursus, kas ir nepieciešami jebkuram cilvēkam Latvijā, taisa pēc tā izglītības iestādes dažādas. Un, mēs zinām, ka pašvaldības ir dažādas un dažādās pašvaldībās ir dažādas iespējas. Piemēram, nodrošināt ēdināšanu bērniem kādā, varbūt vienai bija otrai klasē vai kā. Bet tiem kopumā pāris iznām kārā no skolas, un viņš saka, zini, līdz šim brīdim man vēl bija baigā dilema, vai es tagad varu parūpēties par sievu un tikai cerēt, ka ar bērniem viss būs kārtībā, vai, zināmā mērā, atstāt sievu, nu, lai notiek, kas notiekams, un cīnīties par bērniem, un iznām kaut ārā no mūsu pašas skolas. Viņš saka, es saprotu, īstenībā viss būtu kārtībā. Tad man liekas, man ir ļoti patīkams sajūta, ka cilvēks redz, ka šeit jā, viņu bedēs iegūt ar kaut kādu darbu, bet ja viņš ir gatavs palikt dzīvot Latvijā un arī dot savu ieguldījumu šeit, tad viņš apzinās to, ka Latvija ir gatavi arī dot un šeit ir paņem. Jā, man liekas, ir ļoti būtiski saprast to, ka principā viņus ir, nu, kad tie tā paši cilvēki no mēs, un nu, nedod divas mēs rītdien varam nokļūt kaut kādā, nu, ļoti līdzīgā situācijā. Bet, nu, tie stāsti tām ģimenēm un personām, viņi, nu, es domāju, nu, es zinu, katru no viņu uztaisīt, nu, es zinu, filmu, bet ir ir ļoti daudz, ļoti daudzi, ļoti daudz, kas bēg tīri, nu, viens, protams, karš, ir reliģiskie jautājumi, ir, teiksim, viena ģimene, kas, kur sieviete ir aprecējusi vīrieti pret savu ģimenes gribu, un viņa šobrīd tiek vajāta. Arī, nu, tur notiek atdarība, nu, papildus tam arī, viņi ir 11 mēnešu bērns, un viņi vienkārši, nu, viņas ģimene, viņi meklē, viņi atrod, viņai, nu, ir, tā kā, izbriests un nāvests, tāpēc, nu, jā, ir ļoti, ļoti, tā kā, dažādi šie likteņi, ļoti, nu, jā. Man šķiet, ka tas, ko tagad runātāji visi arī min, un kas laikam ir tas sarežģītākais jautājums tajā visā, ir tās stāsts par to cilvēcisko perspektīvu, jo ir jāapzinās, ka tam visam ir ļoti cilvēcīgs konteksts, un bieži vien, kad mēs runājam par bēgļu jautājumiem, mēs runājam par kaut kādām valstiskām politikām, valstiskām iespējām vai neiespējām, un vienlaikus tas, ko mēs redzam, kad ir cilvēki, kuri rīkojās, ka, ja viņi grib, tad viņi var to paveikt un var arī organizēt dažādus šos pasākumus. Un daži no tiem jau tika minēti, kaut gan jūs sākumā tā izvairījāties vairāk ar tādu teorētiskāku pieeju minot par šiem integrējošiem pasākumiem vai pasākumu iespējām. Es gribēju pajautāt gan, varbūt kāds no zāles zina, vai arī jūs varat pastāstīt, nu, kādu konkrētu piemēru, konkrētu pasākumu, kādu tad vispār, nu, ko tad var izdarīt, jā, viens ir projekti vai ne, bet kas ir kaut kāda konkrētā lieta? Mēs sākot ar
šonedēļ, jā, sākot ar šo pirmdienu, mēs uztaisījām, mēs sākām tādus izdomājumu, ka, nu, ka vajag to dot, patiesībā, gan bēgļiem, gan pat kādu meklētājiem, ja dot konkrētu regulāru laiku, kur viņi varētu tikties ar mums, ar tiem, kas kaut kā grib palīdzēt. Nevis, ka tas būtu pasākums, kur tu nāc un klausies, es no vietējā perspektīva, bet, nu, uz kuru varētu nākt cilvēki, kur grib palīdzēt. Un, šo pirmdienu, nu, respektīvi katru pirmdienu, kad ņemts kultūras centrā, četros, tas notiek, un šo pirmdienu bija pirmais, tur bija aptuveni 30 patvaru meklētāji atbraukuši, un nu, mēs vien sēdējām, nu, pie blociņiem rakstījām visu to, mēģinājām saprast, ko mēs varam palīdzēt, bet tieši šodien, teiksim, es savietu kopā viņu ģimeni, kurai ir jāpamēt, svētdien mucinieki, un, nu, atradās visu ar Facebook grupu, atradās arī ģimeni, kuru viņi šobrīd uzņems ģimeni. Tā kā, un tie, nu, visas praktiskās lietas, kad es varu, nu, viņas ir risināmas, un, ja kurš individuāli, nu, jā, ar to var palīdzēt, tam nevajag iespējams, to var izdarīt cilvēki. Jā, tā ir labi piemēra konkrētas lietas, konkrēt pasākumi. Es varu dalīties piemēru, ko es ļoti lepojos, kas biedrībā kvadrātas drošām lai, man liekas, brīnišķīgi izdevies, ir arī pašu brīvprātīgo iniciatīvu sekojot atvēru meklētāju identificētai vajadzībai, ka bērniem nav, mazajiem bērniem, kas neiet skolā, nav ko darīt, tad viņi skrien un pāriem, kas grib gulēt vai mācīties, tas ir ārkārtīgi traucējoši tajās telpās. Un tad mūsu brīvprātīgie šobrīd dodas katru pirmdienu uz padaru meklētāju izmantošanas centru uz muciniekiem un vada dažādas aktivitātes ar rokām darbojoties un radoši un krāsaini caur latviešu valodas un daci arī sēž šeit zālē un rindās. Es domāju, ka viņi arī varētu pastāstīt, kā veidojās par programmu un kā notiek tas darbs, bet Daci ir viens no tiem lieliskajiem piemēriem, kas ļoti veicina arī latviešu valodas lietošanu. Un, man liekas, tā ir tāda liela vērtība. Un arī paši patvēru meklētāji ir teikuši liels paldies, ka jūs stāstat, ka jūs parādat, kas ir Latvija kā tā Eiropas vērtības un tādas lietas caur latviešu valodu, caur vienkāršām aktivitātām. Jo arī, ja sākumā mēs domājam, ka strādāsim ar bērniem, tad šobrīd jau tas ir izveidojies tāds māmiņu bērniņu klubiņš, jo arī māmas ir, nu, pieaugušiem vienkārši ir speciski vajadzīgs, viņi nāk un viņi ir priecīgi, viņi var mācīties un klub kopā. Mhm. No kādas idejas un piemēra, varbūt arī jums ir tāds piemērs, tu droši varat celt roku. Kāds pieredze, jums nav kāda pieredze pašiem, vai tāda ideja varbūt, ko varētu? Vēl nav, jā? Labi. Bet es varu tā ļoti īsti, kā man ir tikai viens konkrēts gadījums, ar ko es esmu saskārsies. Bet tas, kā integrēt skolā, tas, ko mūsu skolā dara, ir skolēnam apdomam. Viņam ir asistents skolēns. Mēs pat ir viens klases vietas, kurš katru stundu ir ar viņu. Viņam tulko, viņam palīdz saprast mācības. Jo pretējā gadījumā ir grūti, jo arī skolotājiem tas angolas līmenis ne visiem ir tik augsts, lai varētu sarunāties, īpaši tie, kas attiecas jau vidusskolā, tie ir dažādi jēdzieni, dažādi zinātiskie vārdi, kurus nav tikai pārtulkot, kurus viņš pats ar savu. Viņam ir sastāstās izglītība, kas, protams, ir pilnīgi citādā, un tagad viņš ir 10. klasē, tikai tādēļ, lai būtu ar vienoģiem. Tāpēc viņam ir asistents skolēns, kas, protams, viņam arī ir papildus slodz un papildus grūtības, bet tas, nu, mūsu prāt, vienā būtu vienīgais risinājums, kā mēs varētu uzlabot to integrēšanos skolā. Well, in Jordan we already have, let's say pluralism in the community. Amman specifically, the capital city, it's very pluralistic city. So we have many minority groups before having Syrians. So now we have Syrians who are not registered as refugees, around 1,400,000, and we have 600 refugees within our camps. So since our cities is already having this pluralistic dimension, and we have many minority groups. So already within the organization, all of our programs that we do has to do with intercultural dialogue. We always talk about dialogue and constructive dialogue, structured dialogue, and how to enable it. And then with that, it comes the issue of understanding more your identity and then
having a differentiation and being able to differentiate between diversity and pluralism. Because yes, Syrians or other minority are where there is integration in the society. But do you have enough like dialogue between each other? This is the issue. And then when people start to be aware about who you are and what it means your identity, and then when you are aware that you have diverse community, but does this community are interacting to each other, then this is the thing. And this is like the secret thing. If people are aware of their pluralism and then they are enabling different interaction and intercultural dialogue to happen in all level, then people will start communicating, and this is where people start to be really feeling like a human being, and then we are one citizen, and this is a global citizenship approach. And when people start to understand these names, the definitions of the concept, then they will become really the whole thing related to who am I? Am I Palestinian, Jordanian, Syrian, Kurdish, Circassian, Chechenian? Then it will not make a difference since we share the same thing within this community. And what matters is at the end of the day that to be able to live together and to produce things together, and maybe we do art together and other fun things. So this is the thing, like, because we have it on a daily basis. And if we are not aware that if we are communicating to each other, then we will not be able to do whatever integration or inclusion. Man liekas, lieliski var paturpināt šo tēmu, jo tad mēs arī nonākam pie viena jautājuma, kas varētu būt izaicinājums, manuprāt, Latvijas sabiedrībā. Tieši tas, kas tika tikko minēts, kā mēs redzam, kas ir šie cilvēki, kas esam mēs, un vai mēs esam visi viens cilvēks, vai mēs esam tā tabula rasa, vai viņi ir tabula rasa, ja? Un varbūt Ilze var tur pakomentēt, jo viņai ir liela pieredze ar sabiedrībā valdošām dažādām perspektīvām diskusijām. Kāda varētu būt šie izaicinājumi šajā kontekstā, varbūt aktuāli? Es runāju par savu tā kā profesionālu atbildību, proti politikas veidošanu, tad manu kolēģu atbildība ir nevis vairot bailes un nedrošību pretnostatīšanu un atrast vēl vienu problēmu loku Latvijas politikā, kas ļauj izvairīties no satura, vienkārši mums ir tradicionāli bijusi tāda tēma, ko sauc par krievināk, jā, kas bija izdevīgi gan kā savukām Latviešu partijām, gan citām partijām. Tad tagad nu, mēs esam pie tās robežas, kas man tā ir bažīgi, ka mēs varam šo pret diskursu paplašināt ar bēgļinā, ko mēs redzam, kas faktiski arī notiek. Un šeit tā politika atbildība ir nevis iedziedāt vārdus to baidīšanu un trauksmes radīšanu, bet gluži pretēji teikt, ka tā ir realitāte, un šeit nav runa par apdraudējumu, situācija ir tāda, kā ir runa, un lūkojamies uz risinājumiem. Bet šeit, ja mēs skatāmies uz Latvijas sabiedrību kopumā, mēs esam ļoti, nu, vienkārši sakot, nekrāsā. Reizēm to sabiedrības bailes un bažas var saprast, jo iespējams ar to pirmo reakciju, kas ir piesardzīga, tur apakšā nav tik daudz ļaunu nodomu, cik pieredzes trūkuma. Nu, es pati nāku no Nevarot pilsētas Rēzeknes un, teiksim, zinot arī Rēzeknes novadu un to, kāda veida sabiedrība un kopienas dzīvo, ja, tā kā, nu, tādos arī lauku reģionos. Nu, protams, ka tur jebkurš cilvēks ar citu kultūras pieredzi un pat tādas krāsu var būt gada notikums. Un tas vēl pats par sevi nenozīmē neko slikt atkal, ja, un tad, tas veids, kā valsts spēlē šo lomu noteikumu, to formālo izveidē, un tā ir mūsu atbildība, tā ir arī mamītiems atbildība, faktiski to starp arī izglītības kultūras un zinātnes ministrijā. Jā. Un šeit lūkojoties atkal uz to perspektīvu, ka daļa tās piesardzīgās reakcijas nav aiz ļaunaprāta, bet aiz pieredzes trūkuma ar to, ka mūsu vecāki un vecvecāki nāk no sabiedrības, kas neko tādu nav redzējusi, ja, un tur ir kaut kāda traumatiska pieredze no mūsu vēstures un vēl kaut ko. Tieši jūs, jaunieši, esat pie izmaiņu aģenti, kas var
gan savus vecākus mierinātu, gan vecvecākus un teikt, hei, mēs arī šeit esam, mēs esam tādi paši latvieši vai Latvijā dzīvojoši, mums nav baili, jums arī nav jābaidās. Mēs saprotam, kas notiek, mēs esam, ir laiki mainījušies, atvērta pasaule, un mums jauniešiem tas šķiet jūtīgi viss kārtībā, mēs esam gatavi līdzēt. Tā kā jauniešiem ir dubulta slodze, gan līdzēt tiem cilvēkiem, kas šeit ienākt un vēlas palikt, gan līdzēt arī saviem mājiniekiem saprast, ka šeit nav pamata bažām. Es domāju, ka arī ir tās vispārējās iespējas jauniešiem arī vairāk. Vai jūs kāds esat bijuši Erasmus programmā vai kādā projektā uz kādu citu valsti, kur ir tiešām krāsainība lielāka? Ir kāds bijis, tad pats arī proku? Nav neviens bijis ārpus Latvijas. Nu jā, bet nu kaut kā tajā pašā Londonā, kad mēs ieejam, nu taču ir lielāka dažādība. Tā kā faktiski tas arī ir viens no variantiem, vai ne, kaut vai ar fotogrāfijām no citām vietām parādot tiešām mopītim, vai ne, laukos, lai nu, viņš arī saprot, ka pasauli ir savādāk. Un, kad neviens jūs nenozaka, jāsaka, es arī pirmoreiz braucu uz Āfriku, tad man arī prasīja, vai es esmu viss pots izpotējis, jo man šķiet kāds par tāds slidmašīna uzplatot virsū, jā. Tā kā tie stereotipi ir ļoti spēcīgi visās jomās. Bet kā jūs saspiebaldā ar to cīnījāties? Jūs esat lieliski jauniešu atvērti, ja jūs arī esat, nu, ja jūs esat šeit, tas sabiedrības tāda aktīvākā daļa. Bet kā ar sabiedrību? Kā ar pārējiem? Kā viņi reaģēja uz šo savādāko cilvēku, ja? Protams, tas bija tā bija aktuālākā ziņa vecpēdologā, un es vienu vēl ir. Droši vien būs, kamēr viņš šeit dzīvos un mācīsies. Viedoma savējībā, protams, dalījās. Ir cilvēki, kuriem es tur runāju, kuri ir pilnībā pret. Un, bez mums vajag gribu, lai viņš nu, nekavējoties ir prom no skolas un tā, bet nu, tur neko daudz mēs nevaram darīt, ir tādi cilvēki. Un visi, kuriem es runāju, tie bija vecāks paudzes, vecāka gada gājuma cilvēki. Kuri bija preti, bet jaunieši skolā pilnībā pieņem. Nu, tas ir vienkārši fakts, ka tagad ir nu, dažādi rasu cilvēki Latvijā. Tas mums liekas pieņemt, tāpēc, ka mums skolā arī šis ir Erasmus plus, kur ir nu, uz Vecvēlu brauc dažādi valstu pārstāvi. Jā, es pieņemu. Tad tas, principā, varētu būt arī kāds paaudžu jautājums. Kā jūs, Reini, arī nu, strādājot ar sabiedriskām attiecībām, ja, drošā mājā, kā jūs, ir kaut kāds atkal vai ne, recepts vai kaut kāds idejas, kā jūs cīnāties ar to stereotipiem? Vai varbūt ir bijis kāds jautrs gadījums, kad kāds cilvēks jau sākumā bijis pret un pēc tam viņš ir nācis ar atpastām rokās? Jā, es nevaru paik komentēt sabiedriskās attiecības, jo tas nav mans lauciņš. Mans lauciņš, tomēr, ir jauniešu un brīvprātīgais darbs. Bet, man liekas, nu jā, nerunājot par sabiedriskām attiecībām, vai mazs komentārs par to, ka jā, jau vairāk mēs varam nodrošināt to, nu, es varētu teikt, objektīvo satu, nevis obligāti pozitīvo, lai veidot tādu, nu, konstruktīvu izpratni par tēmu, tas ir ārkārtīgi vērtīgi, bet tieši tas, ko Ilziņi saka, tas pilnīgi individuālais, jā, tā dubultā slodze. Viens, ka tu ar sirdi un dvēseli ejam palīdz cilvēkiem un centies veidot vai centies ievest cilvēku šajā vidē un arī pielāgot to vidi, kādu mēs esam, lai uzņemt cilvēku, nu tā ir milzīgs slodze, ka jaunieši ir jāpacīt šobrīd un ir prieks, ka jaunieši arī to dara. Kas ir tieši čēršļi? Varbūt kāds no jums ir bijis tāda iespēja, ka jūs gribējāt palīdzēt, bet nesanāks kāds traucēja. Kādam varbūt tāds piemērs, ko jūs gribat izstāstīt? Nav bijis tāda, kad jūs gājāt, gribējāt palīdzēt, varbūt doties mudziniekiem vai jums vīdēja? Varbūt jums var droši pacelt roku. Jūs esat tikai par tie, kuri tagad grib iesaistīties. Labi, tad neņāsim no tiem, kuriem ir lielāka pieredze, kas bija vēl tāda šķēša. Viens mēs te runājam par sabiedrības attieksmi. Labi, jā, mēs saprotam paaudžu jautājumus, jaunieši vainītāji, bet kādi vēl ir tie šķēši, jo tad, kad mēs plānojām šo diskusiju, es atceros, ka bija tas stāsts, kādi tad ir tie ārējās vidas apstākļi, kuri traucē jauniešiem, jo kāpēc mēs tagad nevaram celties kājās un iet un darīt visi? Kas vēl varētu būt par tādiem traucējušiem apstākļiem? Vai tādi nav jūsu pieredzējis? Es būtu pārko komentāju, kas varbūt pat nav tik ļoti traucējušies apstākļus, bet kā mudinājums uz sadarbību.
Padaru meklētāji ir tāda grupa, kurai ir vajadzīga diezgan daudz pakalpojumu, diezgan daudz tādas intensīvas lietas, latviešu valodas apgūšana, valsts iepazīšana, dzīvokļu meklēšana, saprast, kā atrast darbu un tā tālāk, tā tālāk. Un tās lietas īstenot dažādas organizācijas un institūcijas. Mans aicinājums būtu tiem cilvēkiem, tām organizācijām, kas vēlas iesaistīties, izdarboties un veidot pašas savas aktualitātes. Paskatīties, ko dara pārējie, lai nepārklājās. Lai nav tā, ka vienā dienā, 2004, trīs dažādās organizācijās ir trīs itālas svarīgas lietas. Nu, tas ir, nu, ir kā nebaigais šķērslis, bet tāds knips, ko vajadzētu zināt. Mm-hmm. Vēl viens punkts, manuprāt, tajā, kā jaunieši reaģē uz bēgļiem, ir, ka medijos tiek publicēti raksti vai ziņas apakšā ar komentāru lapus, kuras ir pilnas ar negatīviem komentāriem. Un ja ir kādam jaunietim, kuram iekšēji, kurš ir iekšēji nedaudz pret, palasot komentārus, kuriem ir vairāki simti izšķīšu uz augšu par to, ka par kaut kādām riebīgām lietām, kas ir sarakstītas, tad, protams, ka viņš būs pret, tad šīs komentārus laiks būtu ļoti, ļoti rūpīgi, manuprāt, kaut kādā veidā jāceņzē vai nu tā, jo arī, piemēram, mūsu skolā bija gadījums, ka tad, kad ielika šo rakstu par mūsu bēgu, par apdru, tad, protams, uzreiz nāca ļoti, ļoti, ļoti daudz komentāru, nu lielākā daļa negatīvi, un tad, kad mūsu skolēni ļoti pieklājīgi, korekti atbildēja komentāriem, bet nu, pozitīvā nozīmē, tie komentāri tika dzēsti, atšķirībā no tiem, kas ir ļoti negatīvi, tāpēc. Un arī audžu mātei, kur ir izaudzējuši 16 bērnus latviešus, viņa ir jālasa komentāri par to, ka Latvijā tik daudz bērni nav ir pilni latviešu bērni, kāpēc viņa vien neaudzina, bet paņem kādu, kas ir no ārvalstīm, tad cik daudz bērni tiek adaptēti no Latvijas uz ārvalstīm, kāpēc audžu mātei, kur ir daļami no visu, atnaudinās sevis visu labāk, un kāpēc viņa ir tāds lietas jālasa. Vai jūs esat saskārējis ar kādiem šķēršļiem, vai varbūt ir komentārs arī uz šo, vai ne, turpināt? Jo tas, man liekas, ir vienmēr tas standarta pamati jautājums, kāpēc ne latviešiem, kāpēc kādiem citiem. Tā kā es strādāju organizācijā, kas tieši ir šo globālo palīdzību un apdzīves mazināšanu citās valstīs, tad jāsaka, lai vai par ko jūs stāstīt, man vienmēr uzdod šo jautājumu. Vai jums ir kādam atbilde, vismaz nu, personīgā līmenī, kāpēc kādam citam, nevis latvietim? Jo mēs atkal to pretkonstatām, jo tā pretkonstatīšana tiešām, kā Ilze teica, ir tas pamats uz ko, vai ne tās visas negācijas tiek veidotas. Man liekas, tā meklēšana, kāpēc nepatīst latviešiem, kāpēc palīdz citiem, tas ir tāda, manuprāt, to dara cilvēki, kas vienmēr atrod kādu citu vainu, kas tā kā, nu, kas, pirmkārt, kas nav pārliecināts par sevi, kas visu laiku žēlojās, ka visu laiku, nezinu, visu laiku valdība ir vainīga vai visu laiku kāds cits ir vainīgs, tikai nes, kas, nu, kas iespējams, kas baidās uzņemties arī atbildību. Un tādā ziņā, man liekas, ka nu, viens ir tas, ka jauniešiem tas pavisam noteikti ir, nu, es domāju, viņiem tas ir daudz mugurkauls, tomēr ir daudz, nu, viņi brīvāk, viņi ir drosmīgāk, viņi ir redzējuši vairāk no pasaules, un tāpēc, nu, jā, man tā, ka jauniešiem milzīga doma, un otrs ir tas, ka tikko kā cilvēks satiek, arī tas, kurš, nezinu, nu, tas, nu, okay, nevis tie troļi, kas lasa komentārus vispār nevajadzētu lasīt, nu, ļoti cilvēku iesaka, bet tikko kā cilvēks saskarās, bītas eksperiments pašā sākumā rudenī, kur starptautiskie studenti sasēdās laivā Baltijas jūrā, un tā kā izcēlās Rīgas jūras līcija, un nu, tur filmēja kādā veidā, kā cilvēki reaģē. Arī vecāk ar gājumu cilvēku. Nu, tā kā viņam bija ļoti cilvēcis, kā, nu, viņi bija izpalīdzīgi. Nu, tikko kā cilvēks varbūt saskarās reāli to, viņam mainās tas priekšstats. Nu, jā, tas bailes, nu, jā, tas bailes ir tas lielākais, tās tiešām, kā Ieza minēja, viņas nedrīkst vairot, bet vēl ir spēki, kas viņas cenšās vairot. Tu aicēji, kāpēc jāpalīdz bēgļiem, ja mums pašiem likam palīdzēt, nu, tā dzīvē mēdz notiek.
vienmēr notiek lietas un nelaimes un vajadzība pēc palīdzības vienmēr, kā tas satiekās vienā laika brīdī. Un nav iespējama ne valsts, ne situācija, kad kāds varēs teikt, lūk, mēs tā kā savus mājasdarbus esam apkopuši, tad mums ir tāda laimes zeme, un tagad mēs varēsim pa vienam palīdzēt kādam vēl. Jā, ar to ir daudz cilvēku plašā vaļā sirdī, kas var izvēlēties paši, ko viņi vēlās palīdzēt. Tas ir viens, otrs, kādēļ jāpalīdz bērniem, tāpēc, ka nu, tā ir noticis, ka pasaulē ir vaļā, un pasaulē viss ir saistīts. Un ir vajag iedomāties, ka Latvija būs kāds izņēmums, kur būs kaut kādas redzams vai neredzams krīt aplis apkārt. Mēs varēsim izlikties, ka globālie pasaules procesi mūs neskar. Nu, tas ir pavisam vienkārši. Labi, vai ir kādam jums publikā jautājums šiem cilvēkiem, kas sēž par viņu privāto pieredzi, praktisko pieredzi, kādiem viedokļiem, vai komentārs varbūt, varbūt jūs domājat pilnīgi savādāk? Droši vēl, labi? Tā, es došu mikrofonu savējušu. Labdien, man jautājumi būs pieredzi, es gribu jums pateikt, no valdības pusā vai saimnos deputāt no varostas pusā. Vai jums var mums pateikt, lai Amerikas Latvijas tauta, kā divis, kad atbrauc uz Latviju, viņam ietekmē Latvijas ekonomiski un Latvijas drošības. Tas ir vienīgā jautājuma, kad mēs varam, ko mēs varam pateikt Latvijas tauta, kā šī kā divis, kad atbrauc uz Latviju, viņam ietekmē jūsu ekonomiski. Paldies. Vai es varu pārjautāt, vai bēgi ietekmē Latvijas ekonomiku un vai ietekmē drošību? Bez šaubām, bet nekādā ziņā ne negatīvi, jo jau uz bēgiem, nu, bēgi ir cilvēki, kuri manā pārliecība atkarībā no tā, kā viņiem, kā viņi šeit jutīsies un izdarīs izvēli, vai nu palikt šeit un dzīvot un kļūt par Latvijas iedzīvotājiem vai nē. Un ja kāds cilvēks motivēt izdara izvēli šeit dzīvot un veidot savu karjeru un veidot savu ģimeni šeit, nu tas taču ir iegums sabiedrībai kopumā gan. Izvēlēsies kādu darbu agrāk vai vēlāk, viņam būs ģimene un šeit dzims bērni. Līdz to sabiedrību kopumā būs kāds ieguvēja, ja tas cilvēks šeit jutīsies labi. Un runājot par apdraudējumiem, nu, es pati esmu piekritēju un ticatāju tam uzskatām, ka jebkurā cilvēka grupā ir tādi cilvēki, kam nav gluži labi nodomi, vai mēs varam specifiski teikt, ka tieši bēgļu grupa ir tā, kas satur teroristu, tur draudus un tā tālāk, nē. Nu, tie riski ir, bet es nedomāju, ka daudz lielāk kā sabiedrībā kopumā. Jau, vai jums ikbeģīs paņem Latvijas? Cik bēgļus Latvija var uzņemt? Tā, protams, tas daļa kolēģu valdībā uzskata, ka arī no šīs apņemšanās Latvijā ir jāatkāpjās, bet es domāju, ka tas nenotiks. Vai cik viņam paņem, tas ir mūsu valdībā vai valsts, tas nolika, priekšējies. Tautā trausītas var, kā viglis paņemt pabalastis, un šeit vēl pabalastis apmāk no Latvijas puži. Tas ir Latvijas zēku vai tautas nauda. Cik ir apsilvīnība palīdzēt, un cik Latvijā kā valastis tur no viņam puži, šeit vēl apsilvīnību palīdzēt būt. Nu, ja jūs vajadzājat konkrētu summu par cik, jā, nu, tas šobrīd nav pasakāms. Nu, šobrīd Latvija ir apņēmusies uzņemt to 700 citur bēgļus, pasakot, ka tas finansiālais, nu, segums būs
pabalsts noteiktu laiku, pakalpojumi, mentors, valodas apmācība. Ja? Es jums šobrīd nepateikšu precīzu ciparu. Ja? Tas, kā ir sentiments un diskusija sabiedrībā, ka to labāk vajadzētu izdalīt pensijās, nu es melotu, ja es teiktu, ka nav tādas sajūtas. Bet atkal, nu ne visu mēs varam vienmēr izmērīt tikai tādā materiālā labumā, nu, vietējiem iedzīvotājiem. Nu, ir tādi vārdi, lai cik tas izklausītos patētiski, kā solidaritāte un humānisms un pienākums palīdzēt cilvēkiem, kas ir grūtā situācijā. Un tad tas, ko es teicu, tā mana un manu kolēģi politiķu atbildība ir, neskatoties uz to, ka tas lēmums nav populārs, varbūt, ja, vairākumā teikt, nemīļie draugi, tā ir robeža, kur Latvija kā demokrātiska valsts dos savu palīdzību tiem cilvēkiem, kuriem tā ir nepieciešama. Un mēs jūtas atgādājās, ja Latvijā vēl apšķirklā budžas skaitas vairāk vienam itāņiem 750 cilvēkiem. Ziniet, es domāju, ka tur varbūt pat lielāks risks ir, ka Latvija nevis nepaņem, bet vai būs 700 cilvēki, kas gribēs uz Latviju braukt, ja? Un ar vārdu jau nevienu nevar piespīdās. Ja? Tas jautājums ir, cik Latvija ir arī, nu, kādus signālus raida, lai tie cilvēki, kas ir no krīzes situācijā tomēr izvēlētos Latviju. Mums arī ir jābūt tad laipniem uzņēmējiem, nevis pateikt, jā, mēs formāli piekrītam ņemt 700 stikus cilvēkus, bet mēs ļoti ceram, ka viens jau te neatbrauks, jā. Un tad ir jāsaprot, lai tas signāls ir paties un tāds, kas iedrošina cilvēkus braukt šeit. Jo zin, ka šeit būs miers, labi un viņiem palīdz. Es varu mazliet piekomentēt par to, par tām naudām, kas mūsdienas atrauc cilvēkus iekšlietu ministrijas un tos mājaslākāji novados nozējas sadaļā, par tādu nepārtu aizņemšu, izveidojot izņemot normālu infografiku par to, kā tā nauda sadalās, un kur ir Eiropas nauda, kur ir Latvijas nauda un tā. Bet man personīgais uzskats ir, jā, kāpēc ne latviešiem, bet vēgļiem, nu, īstenībā jau nav tā, ka latviešiem nekāds atbalsts netiek sniegts. Vienkārši beigļi ir tā grupa, kuriem ir tomēr, nu, gandrīz visiem ir no nulles ir jāuzsāk. Nu, ja cilvēks, kurš dzīvo pašam piedrošā mājā un ar savu mašīnu aizbrauc, izņemt sievu no dzemdību mājā, ar piedrošo bērnu, viņš arī atgriežās ar savu mašīnu savā mājā. Nevis tikko ir. Nevis viņš ir saņēmis lēmumu, un pēc 10 dienām viņam ir jābūt jau ar noīrētu dzīvokli, izdējot no uzņemšanas centra. Nu tā, nu, jo tas atbalsts jau ir tāds iesākuma un ieskriešanās atbalsts, nevis uz visiem. Droši vēl kāds jautājums jauniešu pārmaiņu veidotāji. Nav, tad man, protams, jautājums, es paņemšu ar mikrofonu, jā, tad jūs vēl varat izdomāt tās jautājumus un komentārus. Man ir tāds jautājums, mēs daudz runājam, nu, nav viens, ja, tad cilvēciskais atbalsts otrs, to mēs droši vien naudā īstenībā nevaram izrēķināt, ja, cik tas būtu, un to, kā mēs redzam, nauda vēl nevis īpaši netiek tērēta, ja, tā, nu, lielos apjomos, bet atbalsts no cilvēkiem tiek dots, un cilvēki arī ziedot, vai ne, nevis ziedot cilvēki arī, un tas arī ir, varbūt, tas, ko mēs esam iedomājušies, ka, nu, tāds reāls rādītājs, vai ne, tāds objektīvāks rādītājs. Bet tad padomāsim varbūt arī par cēloņiem, jo šobrīd tā statistika ir diezgan, nu, tāda atkal objektīvā tāda apjomīga, jo pirms pāris dienām Eiropas komisijā pieņēma lēmumu ieguldīt vairāk izglītības jomā tieši šajās konfliktskartajās zonās, un dati šobrīd ir tādi, ka šobrīd pasaulē ir 9 miljoni bērnu, kas ir bēgļi, 9 miljoni, ja? Un 19 miljoni bērni ir pārvietoti dēļ šiem konfliktiem viņu valstīs, tā kā tie cipari ir milzīgi, un šis, šie, nu, ir tā diezgan lielais cipars, šie miljārdi Eiropas komisijas patiesībā ir neliels piliens jūrā, 2,5 miljoniem bērni, ja? Un kāda tad ir tā pasaule, kurā mēs šobrīd patiesībā dzīvojam, un es gribētu, lai varbūt Cukrs pakomentē ar to arī savu kontekstu,
kāda ir šobrīd globālā pasaule, un viņa taču mainās, mēs pieļauj, ka esot vidē, kura ir mainīga, mainīgāka nekā Latvijā, to arī labāk var novērot. So I think what's going on, like, I don't know, it's really a very big question. I think there is, like, everybody, when, like, the one who are working in politics on the global level, when they talk, they think that the international community is not really doing what they're supposed to be doing. Like, people are generally disappointed. 2 months ago, maybe 1 month ago, when everybody, like all leaders, were gathering in London for the donor meeting where they were raising money, and I think they collected, I'm not sure of the number, 12 billion, and these should go for aiding Syrians in different countries, and many leaders were there, like the Jordanian king and Turkish and Lebanese president, so everyone, not the president, they don't have president, but someone, in order to collect some money for their countries. But still, because in Jordan, what I know that the international community is not really even fulfilling not 40% or 50% of what they're supposed to be doing, because we have large community of Syrian, whether they are like registered as refugees or not. And Jordan is like lacking a lot of natural resources and even for education, because everyone is advocating for educating, and most of the refugees are women and children. And if you go check with Syrian family, you will see a lot of their children, they are not going to school for 5 years in Jordan and in any other countries, because this is really a problem with so many consequences, and also taking into consideration the issue of terrorism, which is being escalating every day. And this is mainly my point of view, like the international community is not really worried until they saw the refugees drowning on the sea and the borders, and then the terrorist attacks are taking place there. So everyone is saying, okay, let's donate the money and keep them there, like in their countries. And people also, when they are discussing this globally, they mention the same argument. So there is really a lot of work to be done. And in many cases now, you tend to look at this Syrian crisis with other like refugees, because it's not only Syrian, but the majority are Syrian. So we have refugees from everywhere. Everyone wants to be immigrated to different safer places. And the issue just being getting worse and worse. You think that, yeah, we collected 12 billion and now things should be okay, but we don't see anything really moving on. We have two biggest camps for Syrian refugees in Jordan, Al-Za'atari and Al-Azraq. And we have here United Nations doing education, and we have health to be provided there within the camps. Things are supposed to be okay, but not really, because people are traumatized. And the issue of terrorism is not like making people to be focused on what we should be doing with the refugees that we are having. And it's just a big, miserable situation that is escalating. And for having like just a comment for, we should be, like we have our own issues. Because in Jordan, like these refugees, when they came specifically on the border, like where is the camp, the Jordanian community there is one of the most poor Jordanian you can find in Jordan. It's a remote area. There isn't much of development going there. And it is poor. So the official there said, okay, if we will be distributing humanitarian aid, we should give this poor Jordanian, because they are extremely poor. And their situation is even worse than a refugee. So things can be handled this way. And by having maybe a camp in remote area, it kind of increased the traffic by having, because we have now a lot of humanitarian aid, a lot of big organization working, a lot of jobs is being created, although most of the funds goes to the admin part where this is already on. So it's kind of like an agony somewhere, it's benefit for other people, you don't know. So yeah, there is a lot of things to be done, and for like having these refugees in Europe or in Arabic countries like in Lebanon, Jordan, Turkey, the Gulf is not taking any refugees. European now, it's a crisis actually, because no one is really able to know what we can do. And this argument, yeah, we'll have the bad people, we'll have terrorists.
But not really, because the terrorist is someone who's really trained and it cost a lot to have him. He will not risk his life going through a boat or the jungle. And this terrorism is affecting everyone. And you really don't find the balance. So we just, maybe we rely on our own critical thinking and just act as a human being. And then it's from the public, I think, like this grassroots movements, maybe, worldwide, hopefully. Man ir jautājums vēl, just a small question, adding to this, because es uzreiz uzliešu tad angliski, lai ātrāk iekļūt. So, the question is that, actually in Latvia also, your colleagues, deputies, are pretty happy that we now invest in a way like in causes, in humanitarian aid. But what's your personal opinion? What is better if some refugees are, let's say in Europe, they get well jobs and then they can come back actually maybe to the countries to change them, or they should stay there and there should be this humanitarian or development aid to support them in their place of living. So this is actually a big debate always, and what's your opinion? Yeah, what's going on also, like what we see happening in Jordan, and I think the region, because it's kind of similar programs, at first you would naturally start with the humanitarian aid where you provide shelter, food and treatment, medicine. But at the, now we are in the fifth year of this crisis. And later on you need to have, like, people also have time. So the kids start going to school, maybe you start have microfinance system, and then you train women on being productive, and they start manufacturing something. In fact, like the Zatari camp now, they run their small shops. Some of them sell vegetables, others, I don't know, rent wedding dresses because it's a big thing. And many other small profession people can function with. So this is why you are inside the camp, because camps have specific rules. Outside the camp, because before having like many civilians, also we have poor communities, and in this poor community we try to empower women and to have create possibility for creating jobs, and then this issue of entrepreneurship, social or business entrepreneurship, where women and young people, because we have problem with youth unemployment. But when you have like tourism, and then you can combine tourism with social entrepreneurship, so people can create jobs for themselves and other people. And this is like, some organization, they move into this direction, not only like only humanitarian aid. My organization, we are small. We are not like from this mentality for humanitarian aid. We provide, like, we are more into like having people able to do things for themselves. Mm-hmm. Paldies, arī ir tāds jautājums, jums uzradies vien no pēdējām iespējām uz to par personīgajām pieredzēm. Faktiski, jā, vēl tad, nu, pēdējā pieredzēt jums, un tad mēs varam. Šitā jautājuma būs iekurāna jūs grībūt par šitā jautājuma. Es runā par pīkļu biedrību, cik viņam ierādīt Latvijā un cik redzēt, ka tādās biedrī dažādas vecumas šī ir Latvijā un ierādītas biedrības laika. Vai jums ir tādas konkrītas, kurā būs šitā biedrība mācīties, kad atbrauc viņu šitā biedrība 6 gadu vai 10 gadu, un viņam jāturpina tevu mācīties šī Latvijā un kaut kas neiejāgā. Un šeit mazā pirmīkā, kad viņam vajag ejāt uz pirmu dārza, vai ir kādas konkrētas skolas un kādas konkrētas pirmu dārza, ko viskā Latvijā gatavo, lai šeit pirmīkā ieradīts Latvijā uz rīzes vārdu, ejāt uz skolē, ejāt pirmu dārza, sāk tiešām mūtiskā normatīva. Man liekas, kad jau mēs runājam par Latviju valodā, un vienīgais skolā, kas paņem beigļas pirmīkās, ir 15 skolā, un tas ir krīva skolā. Tur tikai dažādas nodāļība Latviju valodā. Citiem skolēnām, lai jums ir kaut kas par šo to jautājumu, lai aprīt nosēlistis to sūtīt. Par ko tu prasīt, vai ir kaut kādas konkrētas skolas, ja tas ir 15. tagad vairs nav viena, ne, bet nav tā, nu, cik es zinu, nav vienas konkrētas skolas, ne, bet Natālijas Draudzenes gimnāzija tagad ir arī Es gribētu teikt, ka šeit gan bēgļu bērni varētu būt ļoti labs stimuls Latvijas izglītības sistēmai kļūt tādai, kas ir draudzīga
pilnīgi vienalga, vai sīriešu mazam bērnam, vai latviešu bērnam, kurš ir dzimis Amerikā un atbraucis ar saviem vecākiem dzīvot. Un ja bērņu dēļ Latvijas skolām būs jākļūst tādām, kuriem kurš bērns ir gaidīts un var mācīties, nu tad tas būs liels iegūmums visiem kopā. Ja? Jo šobrīd, diemžēl, nav starpības, es domāju, tā netieejamībā skolu, vai tas ir bērņu bērns, vai tas ir viens bērns no Zolitūdes ratiņkrēslā. Abiem diviem Latvijas skolās pārsvarā neklāsies vieta. Bet tas ir jautājums par izglītības sistēmu kopumā. Un tas ir jautājums par starptautisko izglītību, par to, par ko jūs paši diskutējāt savos pasākumos un par ko patiesībā ir viss šis lielais stāsts, jo, manuprāt, tas bēgļu jautājums ir kā kontroldarbs, kā tests un kā katalizātors arī faktiski šajā esošajā situācijā, jo mēs varam pārbaudīt paši sevi. Jo mēs arī tagad nu, sēžam, mēs runājam par kādiem cilvēkiem un arī nu, varbūt sevi tiešām pretnostatām vai nekaut kādā mērā. Bet tad ir tas jautājums, cik mēs tiešām kaut ko nu, tad iesim un darīsim. Un es varbūt nedaudz kopsavilkšu to, ko mēs šeit esam runājuši, un jums būs iespēja tad katram pēdējiem, nu, pēdējiem vārdam šajā diskusijā, ja varbūt ar kādu vēlējiem jauniešiem. Un man ir arī daži iedvesmojuši piemēri no pasaules, bet faktiski tas, ko mēs redzam perspektīvā no jauniešiem, ka tas tiešām vairāk ir tāds cilvēcības jautājums. Un mēs redzam, ka jaunietis ir tas cilvēks, kurš sevi iemieso varbūt tās pārmaiņas, virzību, kurš varbūt neredz tik ļoti tās valstu robežas vairāk, jo viņš jau pats par sevi ir globāls, viņš saprot, kas ir mobilitāte, viņš ar prieku dodas kaut kur mācīties. Un viņš var parādīt arī tiem pārējiem Latvijas sabiedrībā, kāda ir šī situācija. Un te arī vairāk runāja panediskusijas dalībnieki par šo dubulto slodzi, ka viena lieta ir tiešām palīdzēt nu, bēgļiem vai patvērumu meklētājiem. Ja ir tā interese vēlme un ja tā ir tā sabiedrības grupa, ar ko jūs saskaraties, vai arī tiešām nu, skaidrot citiem un nelasīt tos komentārus un būt atvērtiem uz pārmaiņām orientētiem. Bija minēti arī tiešām tādi ļoti konkrēti piemēri, ko var izmantot gan arī šie, nu, kā teikt, asistenti, atbalstītāji uz skolās un tādi. Un arī, protams, manuprāt, Egīla minētie praktiskie darbiņi, kur patiesībā aizņem ļoti daudz laika un ir liels iespējas, piemēram, palīdzēt atrast dzīves vietu. Ja, man liekas, tā statistika tur bija briesmīga, ja, kad no 100-200 cilvēkiem, kam piezvan, varbūt viens ir gatavs vispār sarunāties par šo jautājumu. Ja? Tā kā tā ir tāda reāli darba, kuros var iesaistīties gan drošā mājā, gan atnākot uz kaņepes centru pirmdienu pēcpusdienās un tā. Un tad es vēl paskatījos, ko jauniešu pasaulē dara, jo daudz, kur Latvijā mēs esam nu, tāda salīdzinoša, varbūt tādā nu, nevienlīdzīgā situācijā, jo mēs daudz par to runājam, bet tās praktiskās pieredzes jau mums nevienam nav ļoti daudz. Bet ir pasaulē valstis, kur tiešām ir ļoti daudz šo pārvietoto cilvēku bēgļu patvērumu meklētāju. Un tad es palūkšu Natālijai, man ir tikās trīs idejas, kuras es jums gribēju parādīt, kuras Latvijā es neesmu redzējusi vēl, jā, bet varbūt, ka kādam ir. Un viens bija šis, kas saucās kustīgie cilvēciņi, kas bija tāds cilvēciņu figūriņas, kuras bija izvietotas pa visu pilsētu, un katrai figūriņai bija kā konkrēti cilvēku stāsts aizagurē, jo šie stāsti ir tie, kas cilvēkus iedvesmo, kas cilvēkiem skaidro. Un it kā vienkāršā veidā cilvēki varēja iet pa visu pilsētu un meklēt figūriņas un atrast viņu stāstus un izmantojot sociālos mēdījus, tad attiecīgi arī nofotografēties. Un tā, un es arī līdzīgi esmu Johannesburgā, Dienvidāfrikā redzējis, kur arī ir tieši izvietots, ka visu pilsētu dažādi cilvēciņu figūras parādot to dažādību, ka mēs pasauli patiesībā sabiedrībā esam dažādi. Mēs varbūt varam runāt par ādas grāsu, bet Latvijā jau nu, nav mēs tikai vienāda tā sabiedrība, vai ne? Tā kā es domāju, mēs varam arī atspoguļot vienkārši sabiedrību dažādību parādot, ka mēs jau esam dažādi. Tad otrs, kurš man patika, bija tieši par mākslas iniciatīvām, un es pat vakar netiku, bet Keņu centrā bija diskusija tieši par mākslu, un man liekas, ka bija jauks tas cauklis, ka šobrīd, šodien neviens nevar būt neitrāls, jo pasauli mainās, viņa polarizējas, un jūs nevarat būt neitrāli, jums ir jāieņem šī aktīvā pārmaiņu, nu, loma, ja tā varētu teikt, un šis patiesībā ir, man liekas, fantastisks viens no piemēriem ar mākslu, ar zīmējumiem, ar ielu mākslu, ar jebkurām izpausmēm, kuras varētu būt interesants jums pašiem.
Un trešais, kas ir atkal uz to cilvēcību orientēts, ir tātad tas, ka viss sāks ar draugu, ar draugu plecu, ar to cilvēcību, ko arī daudz šeit minēja, ka viens ir tās formālās lietas, tur izglītības iestāde, tur tā vai ne, bet otrs ir tas draugu plecs cilvēkam, kurš ir uz šajien atbrauc un kurš grib sākt no sākuma. Un jūs tad jau salīdzinot ar viņu esat nu, tādā labā lomā, vai ne? Jums ir tad, tā, kā Reins teica, ir mājas, kur atgriezties. Tie ir tādi trīs piemēri, bet došu tad varbūt tādiem iedvesmas komentāriem pēdējiem mūsu dalībniekiem, kuri nu, tiešām jau darbojās, un tad varbūt kāds ir tas vēlējums jauniešiem vai iespēja jauniešiem, vai kāds komentārs pēdējos. Nu, es vienkārši iedrošināt nebaidīties ne konkrēti, nu, nebūtis no bēgļiem, bet nu, nebaidīties pieņemt lēmumus un darīt, nu, darīt kaut kādas, jums ir, nu, jauniešiem ir, man liekas, ka simtiem ideju, nu, tā kā, un, nu, tas, nekrīt, šodienas tēmas, bet, nu, vienkārši mēģināt darīt un darot būs kļūdas, bet no kļūdām iemācās, nu, tā kā, ja netiks spērts tas solis, kad ir, nu, kad jā, es mēģināju, tad, nu, tad tā ideja, nu, ideja ir nobūtas pa visam. Nebaidīties. Es viņš negribētu dalīties vienā no saviem mīļākajiem šī gada piemēriem bija brauciens uz Jaunpili un pastaigas, ka pilsētas noslēgumā mēs nācām par Jaunpils piena kombināt arī veikaliņu, kur viss, kas ir lētāk. Un tā bija tieši tā diena, kad pat varam meklētājiem izmaksāt tā, ne, nu, tas ir nedēļas naudiņa, un viņi izmanto to iespēju, ka, oh, te ir lētāk šitas, te ir lētāks tas, un sapērkās, ka vesela grupa bija pirkti sievas un pienas un visu to, ko gāja ārā. Un mums arī bija tādīgā, kas ir žurnālisti no Vācijas, un viņa pēc tam veikala vadītāja saka, nu, bet ko jūs vispār domājat, kad ir patvēram atklātāji? Tu ir te viss būs trīs galvenās lietas, no ko mēs ir zinām, ja? Šausi, spridzinās un izlēt. Un, bet tajā vidī cilvēki ir vietā ārā, viņas veikli, sapiekušies un nozīgums, cik nu var atvēlties, vai ko vajag viņas produkcijas. Bet, nu, ko, nu, piemēram, šie patvēram atklātāji, kāds jums iespēcīt? Patvēram atklātāji? Oji, ko šie, nu? Tas tā kā aicinājums uz nebaidīšanos, jā, uz darīšanu, bet galvenais sākt starpkultūru dialogu pavisam vienkāršajā personīgajā līmenī, kaut vai aiziet uz skaņas kultūras centru, sarunāties ar tiem cilvēkiem. Un tad jau pamatām iepazīt vienam otru. Ja man liekas arī, kad mēs runām ar jauniešiem, mēs ilgā paralēles starp vienkārši jauno klases biedru no blakus pilsētas vai kā, un patvaram meklētāju, nu, tad īstenībā tā galvenā atšķirība, kā viņu iepazīt un kā viņš ienāk tajā klasē ir sarunājoties. Nu, tas šajā gadījumā varbūt mazliet citā valodā, tā ir vienīgā tā lielā atšķirība. Nu, es arī jums pievienošos par nebaidīšanos, un es vienkārši iesaku visiem darīt, nu tā kā sirds liek un tā kā sirds jūt, ka ir pareizi, jo tas ir arī tas, ko izdarīja mūsu skola. Nonākot fakti priekšā, ka mums būs cilvēks, mums būs bērnis. Un neviens nav nožālo, jo arī desmitajā klasē bija ļoti interesants vēstures un ļoti interesants kulturālis stundas, jo tikko kā ir kāds, kas savu reālo piemēru un reālo situāciju var pastāstīt par savu kultūru no savas puses, katrums vēst paliek interesantāk dzīvot, paliek interesantāk mācīties, un līdz ar to es vienkārši novēlu būt atvērtiem pārmaiņiem un censties palīdzēt cilvēkiem, kuriem kādā dzīvē nepieciešana. What I believe in is, if we, as like the power of people, the average, like us here, we are not in the authority or we are not supported by a very big organization. But if we believe in something and then we share this with people around the world, then we'll be able to make this positive transformation. And I see it happening with the people I know from different countries, like they do, for example, she is a shoe designer in her country, and then when this Syrian crisis started, she left everything and she's on the border until it was closed, like supporting refugees, and many other people is doing the same. So everyone is just following this, like, this humanitarian call, regardless to what we hear or this avoidance for uncertainty or whatever we call it. Another thing is,
For example, in Jordan now, through my organization, we already work with Latvian organization for at least 5 years now, and we don't even have an embassy for Latvia, because people wanted to have this kind of interaction and intercultural dialogue to happen, so we have mutual projects. We think together as the regular people, and then we find ways how to enable things to happen. So we always joke about it, like we don't have any kind of official, whatever, formal ties, and people already, and now we have a small Latvian community out of this EVS volunteering program, which is really a nice thing, because people always, when they are joined by whatever they believe in, they can make it happen. Es vienkārši nebūtu vienaldzīgi, un kaut mazu darbu, kaut vai vecmāmai pateikt kādu piemēru vai kādam, kurš ir naidīgi pauž savu attieksmi aizrādīt, ka tas nav pieņemami, ar to jau mēs tiktu labāk dzīvē uz priekšu tādā, gan paši vienīgiem cilvēkiem, kas šeit nāks un dzīvos. Paldies! Pēc tam, kad mēs būsim aplaudējuši un mēs tāksim nospēju, jūs varat tajā brīdī atrast tās savas lapiņas, kur jūs sākumā uzzīmējāt un šo patvēru meklētāju aprakstījāt un uzrakstīt, kas jums ienāca prātā, ko jūs personīgi pats varētu darīt, vai pateikt, vai nebūt vienaldzīgs, vai izdarīt, vai kaut kā tā, kāda jums ideja radusies. Un tas ir anonīmi, tā kā varat nebaidīties. Ja? Un tad mēs tās lapiņas paņemsim, jo patiesībā tas iedvesmas avots jau mēs esam viens otram paši mēs. Un viena lieta ir par to domāt un dzirdēt, bet nākamais solis jau ir vēl ne kaut ko paspērt solis priekš un izdarīt. Bet varbūt pirms jūs iepirmsat savās domās, mēs varam aplaudēt visiem paneļa dalībniekiem, kur mums tā vēl jāsūt. Paldies! Papildiniet tās lapiņas, kuras mēs esam sapratījām. Jā, kamēr jūs papildiniet savas lapas un uzrakstiet savas domas un uzzīmēt savas domas, mēs gribam arī no savas puses, no organizatoru puses, no projekta puses arī pateikties visiem viesiem, kas šodien bija kopā ar mums un piedalīja šajā diskusijā, jo noteikti bez viņiem tā diskusija būtu savādāk. Un man šķiet, ka katrs no jums ir ienesis tādu īpašu domu, īpašu ideju un īpašu ar savām domām un profesionāli pieredzi arī padalījušies ar mums. Un tas tam ļoti, tam noteikti ir ļoti liela nozīme. Pēc mēs esam sagādājuši jums tādas mazas dabenīs. Katram. Jā. Un aplausi lielu dabenīs. Par moderēšanu, jo arī lieli aplausi, jā. Jā, nu tad ideja ir noteikti ļoti daudz, un es palūkšu tās jūsu idejas noteikti, varbūt padot par rindām, jā, un Inese, tad ar Inese arī paņems tās visu, un mēs noteikti tās apkoposim, un tās arī būs pieejamas publiski, sociālajos mēdījos, noteikti Facebook lapā Annas Līnsfonda Latvijas tīklam, tad noteikti tie, kas vēl nav pievienojušies un kas nav redzējuši un kas nav bijuši šajā lapā, tad aicinam arī pievienoties un idejas, kur arī būs ieliktas. Un tās idejas, no vienas puses noteikti tās idejas tiks tālāk arī virzītas no mūsu puses, gan dalīsimies ar dalību organizācijām un tas skatīsimies, ko tad varam darīt un kādas idejas realizēt. Bet aicinājums ir arī jums iesaistīties un tās idejas, ko jūs esat piedāvājuši, ideja kā vienmēr paliks arī kā idejas līmenī, ja mēs paši bet to nedarīsim. Tad arī aicinājums no mūsu puses noteikti ir arī pašiem iesaistīties, pašiem inicēt un pašiem arī darboties. Jo mūsu personīga pieredze un mūsu tā iesaistīšana arī ļoti būtiska un svarīga. Un kā jau teica arī mūsu viesi šodien, tad arī ļoti svarīgi, ka katrs ar personīgu pieredzi, katrs ar tikai pats satiekot otru cilvēku un veidot
kontaktu un komunicēt un sadarboties tikai tad, var saprast, kāds tad ir otrs cilvēks un kā mēs varam kopā būt un kā mēs varam arī dialogu veidot. Man šķiet, ka šajā projekta tas arī bija, tāda galvena doma, ko mēs gribējam arī paust sabiedrībai un ko mēs, es ļoti ceru, mēs visi ļoti ceram, ka tas mums arī ir izdevies, ka ir ļoti būtiski, pirms mēs izdarām kādu secinājumu, arī būt personisku pieredzi, nevis dzirdot no kāda un no kaut kurienes un no viena kāda avota, tad aicinājums noteikti ir tāds, tā kā ko informāciju. Informāciju kritiski apstrādāt un savus secinājumus par tēmām, tādu kā, piemēram, migrācija un kā bēgļi, jā, tad mēs arī veidojam, balstoties uz savu personisku pieredzi, noteikti jau šī vieta ir tā vieta un tā pieredze, kur jūs vajag, tā vieta vai tā telpa, kur jūs vajag tādu pieredzi arī būt, komunicēt viens ar otru, kad arī pauzes laikā. Un noteikti tās darbs, kas bija paveikts, ļoti liels, un ieguldījums no visām pusēm ir ļoti liels, un tāpēc mēs gribam arī apbalvot dažus cilvēkus, kas ir iesaistījušies konkursos, un noteikti arī pateikties tiem, kas ir aktīvi iesaistījuši šī projekta realizācijā. Un sāksim tad droši vien ar konkursantiem. Un ar tiem cilvēkiem, kas ir aktīvi iesaistījušies arī konkursos divos, ko ir piedāvājusi un ieviesusi Latvijas universitāte. Un viens no konkursiem bija skolēniem, bet tā kā šodien mums skolēni šeit diemžēl nevarēja ierasties un būt, tad es šobrīd nosaukšu tos cilvēkus, kas ir uzvarējuši un kas ir iesnieguši labākus darbus. Un darbi bija pa tēmu labākais sieviešu skolēnu stāsts, un darbi bija vairāki. Bet labākais darbs, kas bija iesniegts, bija iesniegts no Rīgas Sestas vidusskolas un to iesniegusi Kristiāna Tamiņa. Un viņas atzinības rakstu noteikti un dāvanu mēs nodosim viņi, kad satiksim. Un tad otrs labākais darbs bija arī no Ventspils vēlas pirmās gimnāzijas 9. Klases skolnieks Paulis Kuklis. Tas ir par skolēnu konkursu. Bet noteikti bija vēl viens konkurs, kas bija domāts studentiem. Un studentu dienas grāmatu konkursu, kurā ir vairāki uzvarētāji. Un vairāki uzvarētāji ar darbiem jūs varat noteikti arī iepazīties, darbi ir šeit pie sienas, tad aicinājums noteikti pauzes laikā izlasīt. Un tad labākus darbus ir iesniegušas divas studentes – Renāta Trūpa un Paula Bartaševiča. Un jautājums, vai mūsu konkursants vēl ir šeit? Ir, jā. Nu, tad aicinam Renāti un, jā, Renāti un šeit. Mums ir atzikļa. Paldies par brīnišķīgo darbu, ļoti interesanti. Tad vēl viens konkursants Paula Bartaševiča, es skatos apkārt, vai viņa ir šeit. Nav. Nu, tad mēs noteikti viņai arī nodosim. Varbūt mēs varam arī nodot arī pasniedzēju dāvanu, ja, lai viņa vēlāk varētu arī dāvanu pasniegt. Nu, tad noteikti viena aplausa. Un es tagad skatos, kur tad mums ir tie brīnišķīgi mūsu diplomi un atzinības raksti. Vladislava droši vien tagad atnesīs. Arī atzinības rakstus un diplomus? Jā. Jā. Labi. Un atzinības raksti un diplomi, un noteikti vēl viena dāvana, kas mums ir sagādāt, viena studente, kas arī ir iesniegusi ļoti interesantu darbu, ir domāta, tūlīt es paskatīšos, ir Viktorija Novikova, kas arī ir iesniegusi ļoti interesantu darbu, studentu dienas grāmatu konkursā. Un mēs esam arī sagādājuši viņu dāvanu. Tas noteikti. Jā. Jā. Droši vien tad arī dodi pasniedzēt. Jā. Tā ir tur. Valodas studenta. Bet nogādāšu. Tur ir matemātikas. Jā, mēs nodosim arī atzinības rakstus. Jā. Dāvanas ir vienlīdzīgas. Tad droši vien nesajauksiet. Jā. Jā, nu tad tas ir to, ko gribam
noteikti par konkursantiem un noteikti par tiem, kas ir iesaņojuši labāks darbs un vēlreiz aicinu izlasīt ļoti interesanti. Rekrutēt pie sienas pašā sākumā, tad tur ir divi konkursantāji. Un vēl viena svarīga lieta un vēl pateicības, ko gribas pateikt un noteikti atzīmēt tos cilvēkus, kas ir iesaistījušies un aktīvi arī realizējuši visus pasākumus, kas ir notikuši projektu laikā. Un atkal gribas pašā sākumā pateikties arī Latvijas universitātes studentiem. Mēs esam atkal sagatavojuši atzinības, un atzinības nāks tālāk, vēlāk drustiņa. Ja? Bet atzinība īpaši tiem cilvēkiem, kas ir vadījuši seminārus dažādos reģionos, dažādās pilsētās, dažādās skolās, tad Paulei Zariņi, Paulei Bartaševičai, Marijai Burmisovai, Lāsmei Kursītei, Alisei Lejānei, Laurai Mierkalnei un Robertam Lodziņam. Lieli, lieli aplausi un mēs iespaldies! Jā, visus atzinības rakstus mēs arī atkal nodosim pasniedzēji, tad viss būs pie pasniedzējs no viņas noteikti saņemsim. Tad vēl viena un būtiska, vai viens liels un milzīgs paldies gribas pateikt visām organizācijām, kas ir iesaistījušas projekta realizācijai, jo bez jums gan partneriem, projekta partneriem, gan arī tām organizācijām, kas ir izrādījuši interesi un organizējuši, uzņēmuši pie sevi aktivitātes, jo tāds bija ļoti daudz mums kaut kādā brīdī pat nācies pateikt nē, jo diemžēl gan cilvēku, gan arī dažādu iemeslu dēļ, nu tik daudz aktivitātes nebija iespējams noorganizēt, bet tas noteikti ir ļoti labs rādītājs tam, ka jādomā, kā mēs tālāk tad attīstam šo darbu, un kādas tad aktivitātes, kādi projekti vai nu kāda sadarbība ir tālāk ir iespējama, vai ne, lai mēs varētu šiem jautājumiem strādāt. Tad liels paldies, noteikti ir biedrība Patērums drošā māja, kas ir iesaistījušas projekta realizāciju. Un pateicības rakstumus, jā. Jā, tad vēl vienu lielu paldies gribas pateikt Viesītes novada pašvaldībai, kas arī ir iesaistījušies šī projekta aktivitāšu realizēšanu. Es skatos apkārt, droši vien ir ļoti aizņemti ar saviem darbiem. Bet noteikti mēs pateicību nodosim. Tad vēl viens paldies iet multifunkcionālam centram pirmais stāvs. Un es zinu, ka šeit mums ir pārstāvi, tad aicinu uz skatuves. Un gribam arī liels ar lieliem aplausiem pateikties jums. Par to, ko esat uzņēmējuši un organizējuši un arī palīdzējuši jauniešiem no dažādiem lapus. Blakus novadiem arī piedalīties Madonas novada, jā. Nu, tad no dažādiem jauniešu centriem no Madonas novada piedalīties aktivitātās. Tad vēl viens paldies aiziet uz Pāvilostu biedrībai no idejas līdz attīstībai. Es skatos droši vien arī pa pastu nosūtīsim. Tad radošā apvienība jauniešiem trekas. Vai mums šeit ir pārstās? Jā, ļoti labi. Tad jums arī liels paldies par aktivitāšu uzņēšu un organizēšu pie sevis. Tad nākamais paldies un pateicība aiziet uz Liepāju. Biedrība ir Radavīdi pats droši vien arī nodosim. Tad Saldus un Saldus jauniešu, bērnu jauniešu institīvu centrs Šķūnis ir Saldus jauniešu domes un mēs. Arī pārstāvi šodien nevarēja piedalīties, bet noteikti paldies nodosim. Un tad jauniešu studiju Bambus. Diego, maybe you can come and get this, jauniešu studiju Bambus. Diego ir brīvprātīgais, kas šobrīd ir kā šobrīd ir Latvijā un tieši jauniešu studija Bambus. Un arī Diego bija iesaistīts ļoti aktīvi dažādās aktivitātās, jo palīdzēja ar foto reportāžiem. Mēs viņiem noteikti tur mēs arī neiztiktu. Thank you very much for your involvement with the photo and photo reportages what you made during the project. Yeah, it was really helpful. Tad nākamais paldies un pateicību aiziet Jūrmalas jaunatnes iniciatīvu centra, kas arī ir uzņēmuši pie sevis aktivitāti, jā, un tad aicinu pārstāvīt šeit.
teica aiziet uz citu Latvijas galu, uz Daugavpilu. Zināt, kā ar centrum bērniem zili brīnumi Daugavpils? Tad Zemgales plānošanas reģions. Arī, Edgar, var aicinam uz skatuves. Arī liels paldies par aktivitāšu uzņemšanu un aktivizēšanu pie sevis. Lūdzu un paldies! Paldies! Tad biedrībai Access Lab arī par ļoti aktīvu lomu projektu aktivitāšu realizāciju viņu simulācijas spēle, ko viņi ir piedāvājuši kā vienu no, ir bijusi ļoti, ļoti populāra un vēl šodien saldu tā notiek. Tāpēc šodien viņi nevarēja šeit būt kopā ar mums, bet noteikti mēs lūdosim. Paldies un tad lieli aplausi viņam, jo noteikti translācija jau viņi redzēs ieris. Jā. Un resursu centra sieviete Marta. Šodien pārstāvi droši vien arī nevarēja ierasties, bet mēs... varēja ierasties. Ļoti labi. Paldies viņam arī, jo viņi piedāvās ar ļoti interesantu aktivitāti. Un jā, kurā piedalījušies. Jā, te kur ir. Jā. Bet no šeit tur drusku vajadzēs arī precizēt vienu lietu. Jā, bet mēs to pēc tam precizēsim. Labi, liels paldies! Un vēl viena organizācija, kas aktīvi iesaistījusies un kuras arī radoša darbnīca bija ļoti, ļoti tāda populāra un pieprasīta, un viņi to ir numbatījuši no šeit sešās dažādās vietās. Tā ir biedrība Homo Ecos. Un liels, ja arī vēl atklās viņiem, pārstāvēja visu šeit, bet vajadzēja dažādu iemeslu dēļ arī aiziet ātrāk nedaudz, bet mēs viņam noteikti nodosim pateicību. Es tagad skatos un es domāju, vai es visiem esmu pateikusies, noteikti, ka nē, jo manuprāt ir bijuši arī ļoti daudz arī citi cilvēki, kolēģi, bez kuriem noteikti šis projekts nevarēja notikt un bez kuriem tas nevar būt, ka realizējums arī savādāka veidā. Tad ļoti lielu paldies gribas pateikt arī Sintei Lasei par to, ka viņi ir palīdzējis ar komunikācijas, visas komunikācijas stratēģijas izstrāde un tad realizāciju un visu laiku. Sekošanu līdzi, kas notiek, kur notiek, kādi komentāri, kur parādās arī presē, un noteikti arī ar sociālu mediju. Jā, liels, liels, liels paldies! Jā, tad gribas pateikt arī lielu paldies Aiņai Strazdei, kura te arī kaut kur bija, bet noteikti viņa, rekur viņa arī ir, jā, jo viņa arī palīdzējusi ļoti daudz ar dažām tehniskām lietām un logistikas lietām un arī organizējot šo noslēgumu pasākumu. Un, protams, arī visiem pārējiem kolēģiem no aģentūras, kas arī ir atbalstījuši un palīdzējuši, un arī visām organizācijām, kas ir iesaistījušas un atbalstījuši katrā no projekta soļa. Liels jums un milzīgs paldies! Šajā brīdī es te skatos arī apkārt, un es domāju, vai mūsu arī tā muzikālā pauze ir gatava, lai arī tā varētu mūs... Jā? Bet pirms mēs ejam pie muzikālās pauzes, mums ir vēl divi cilvēki ļoti svarīgi, kas ir bijuši šajā projektā un bez kuriem noteikti aktivitātes būtu savādāks un tā sadarbība būtu tikai vietējā vai nacionālajā līmenī. Mums ir divas sieviešas no Jordānijas, kā jūs jau bija tā iespēja dzirdēt vienu no viņam. Tad es aicinu šeit mūsu kolēģus un draugus un partnerus no Jordānijas Suhu un Nadu. Jā. This project wouldn't be the same if you would not be here. Because I think the activities, what you have run and what you have prepared, they were really, really, how to say, they were really meaningful and they were really useful for Latvian society and for the participants. Because all of them, they said that they found out a lot about Jordan, they found out about the life in Jordan, and they found out a lot about the situation in the region with the migrants and actually the life of the young people and how the people from the region think, how people from the region, like what is their life experience, and this is very important. And I really hope that the connections and relationship which were built here in the project, that they will stay and will continue. Thank you very, very much. Jā, nu tad droši vien visi esam arī nopelnījuši un visi esam gatavi tā, lai arī paklausītos nedaudz
lai akustēs, teiksim, tā, bet tā ļoti tādā patīkamā gaisotnē arī ar, ar mūziku, un mēs esam uzaicinājuši šodien te divus mūzikas profesionāls. Viena ir Anneli Aro, kas ir perkusionisti un bundzinieci grupā Sūs Dungo, projekta Hīmas, kā arī citos spontānos vai mazāk spontānos projektos. Un viņi arī ritmu spēlētāji trauslā ietvarā. Labdien! Un tad otrs cilvēks, kurš arī pagodināja šodien mūs, un mums būs iespēja paklausīties to, ko viņš spēlē, ir Harijs Vagrants, ceļotājs romantiķis, patiesības meklētājs un turku persiešu instrumenta santurs spēlētājs. Un sadarbojas un spēlēs kopā ar grupu Zāle, dziesminieku Dināru Gulbi, gitāristu Reini Jauno, un droši vien jau ir tāda ļoti interesanta pieredze, vai ne, arī dzīves pieredze, ne tikai arī profesionāla, tad jauno New Age World Music projektu. Yeah. Nu tad es atstāju skatuvi jūsu ziņā, un jūs visu aicinu arī klausieties un baudīt šo muzikālo pauzi. Thank you.
brīnišķīgu pasākumu, tad šīs muzikālas pauzes tāds vidusjūras vai no reģiona noskaņa, tad mēs arī piedāvājam to drusku tā piesaudināt arī kafijas pauze un turpināt šo pasākumu un jā, blakus esošajai telpā, kur mēs esam sagatavojuši kafiju un tēju, bet turpināt tādā ziņā, ka no runājot savā starpā un arī uzdarot nedaudz kafijas un tējas un pagaršot nedaudz arī tas lietas, kas varētu nākt no reģiona, kad arī citas lietas, ko mēs esam sagādājuši. Bet noteikti pašā noslēgumā gribu pateikt lielu paldies jūs visiem, ka jūs šodien esat atnākuši, ka jūs šodien esat piedalījušies, ka jūs esat bijuši daļa no šī projekta. Paldies jums lielu! Un tad uz tikšanos nākamajās aktivitātēs un projekta.